Labdien, godātie šodienas diskusijas dalībnieki un skatītāji! Sveicu mūs visus Starptautiskajā cilvēktiesību dienā, un šodien, šajā jaukajā dienā, ikgadējo diskusiju tiesībsargs ir nolēmis veltīt mākslinieciskās jaunradas brīvības jautājumam. Šo jautājumu mēs šodien aplūkosim no dažādām perspektīvām ar akcentu uz mākslinieka un sabiedrības mijiedarbību. Diskusiju vadīšu es, Tiesībsarga biroja sociālo, ekonomisko un kultūras tiesību nodaļas juridiskā padomniece Ilona Lošaka. Diskusiju tiešsaistē varēs vērot Tiesībsarga biroja mājaslapā, Tiesībsarga Facebook kontā un portālā TVnet. Diskusijā esam aicinājuši piedalīties dažādu nozaru ekspertus, kas aplūkos šodienas tēmu no juridiskās, mākslas, sociālās un psiholoģijas perspektīvas. Sniedzot savu skatījumu uz mākslinieciskās jaunradas brīvību, tās robežām un ietekmu uz sabiedrību. Iepazīstināšu ar šodienas diskusijas dalībniekiem. Tiesībsargs Juris Jansons, Satversmes tiesas tiesnesis profesors Artūrs Kučs, Tiesībsarga biroja sociālo, ekonomisko un kultūras tiesību nodaļas vecākā juriste Eva Vīksne, Zvērināta advokātu biroja Sorainen partneri Ieva Andersone, jurists ārlietu ministra padomnieks Mārtiņš Drēģeris, Mākslas akadēmijas rektors profesors Kristaps Zariņš, Latvijas Mākslas terapijas asociācijas valdes priekšsēdētāji Rīgas Stradiņa universitātes veselības psiholoģijas un pedagoģijas katedras docētāja Elīna Akmane, un publicists, sociālo procesu pētnieks Māris Zanders. Nedaudz ieskicēšu šodienas tēmas aktualitāti. Satversme atzīst tiesības uz mākslinieciskās jaunradas brīvību. Vienlaikus Satversme pieļauj pamattiesību ierobežojumus tajos gadījumos, kad tas ir nepieciešams, lai aizsargātu sabiedrības labklājību un tikumību. Katrs no mums noteikti ir sastapies ar sabiedrības neizpratni un pat noraidošu attieksmi pret mākslinieka radošās izpausmes augļiem publiskajā telpā. Piemēram, šogad plašu rezonansi izraisīja mākslinieka Kristiāna Brehtas radītais murālis uz izglītības iestādes sienas. Taču es domāju, ka viens piekritīs, ka šis nebūtu nav vienīgais gadījums, kad mākslinieka un sabiedrības redzējums uz pieļaujamo un pieņemamo atšķiras. Šodien mēs visi kopā meklēsim atbildes uz jautājumiem par mākslinieciskās jaunradas brīvības robežām, sabiedrības gatavību pieņemt atšķirīgo un neparasto, mākslas uzdevumiem un mākslinieka atbildību. Diskusija veidos divi bloki – juridiskais un mākslas, psiholoģijas un sociālo jautājumu bloks. Un diskusijas beigās būs iespēja apmainīties ar viedokļiem, diskusijas dalībniekiem papildināt savu sniegumu un arī sniegt atbildes uz auditorijas uzdotajiem jautājumiem. Un atklājot mūsu šodienas diskusiju, dodu vārdu tiesībsargam Jurim Jansonam. Jansona kungs, lūdzu, vārds jums. Jansona kungs, mēs jūs nedzirdam. Mikrofons. Jā, es atvainojos, mikrofons nebija ieslēgts. Jā, nu vispirms es sveicu šodien visus jūs Starptautiskajā cilvēktiesību dienā, un jāsaka tā, ka biroja vēsturē, nu šī ir tāda pirmā reize, tāda ļoti nopietnā, nu saucam tā reize, kad mēs paceļam kultūras tiesības, nu šādā te aspektā, jo nu, kultūras tiesības ir arī viena no cilvēku pamata tiesībām, un kas arī ir garantēta mūsu sapresmē. Nu, lūk, nu šodien Starptautiskajā cilvēktiesību dienā gribu aicināt uz diskusiju, kā jau man kolēģi Ilona arī ieskicēja par mākslinieciskās jaunradas brīvību. Mākslinieciskās jaunradas brīvība ir atzīta arī Latvijas Republikas Satversmē un sakņojas demokrātiskas un tiesiskas valsts pienākumā nodrošināt tik vienam savam iedzīvotājiem apstākļus brīvai, radošai gara izpausmē. Māksla ir viens no cilvēka izpausmes veidiem, ko aizsargā vārda brīvība. Vienlaikus jāatzīst, ka māksla nereti balansē uz šīs brīvības robežas un var kļūt izaicinoši un aizskart kādas sabiedrības daļas jūtas. Šogad plašu rezonansu izraisīja Kristiāna Brehtas
publiskais mākslas darbs, kas sabiedrībā izraisīja neviennozīmību vērtējumu. Taču šis nebūtu nav pirmais gadījums Latvijas pieredzē, kad mākslinieckās izpausmes augļi izraisa skaļu rezonansu un liek diskutēt par mākslinieku un sabiedrības spēju un vēlmi saklausīt un saprast vienam otru. Cik konservatīvi ir Latvijas sabiedrība? Cik atbildīgi ir mākslinieki, kas vairāk ierobežo jaunības brīvību? Valdības cenzūra vai sabiedrības neizpratne? Tie visi ir jautājumi, uz kuriem mums kopā jāmeklē atbildes. Jācenš uzklausīt un sadzirdēt atšķirīgos viedokļus. Lai arī šodien runājam par mākslu, es aicinu savu mākslas un radošās brīvības prizmu palūkoties arī uz sabiedrības izpratni par brīvību plašākā nozīmē. Brīvība ir iespēja darboties, īstenot ieceres, radīt un uzrunāt pasauli un sabiedrību. Vienlaiks brīvība nav pilnasinīgi, ja to nepavada spēja uzņemties atbildību par savu radošo izpausmu sekām. Apzinoties, ka esam brīvi, mums vienlaiks jāpieņem, ka brīvība nav iedomājama bez pienākumiem un ierobežojumiem. Likums, kas sargā mūsu tiesības, uzliek mums arī pienākums. Tas ir individu savstarpējo tiesību un pienākumu balanss vai līdzsvars. Gatavība uztvert atšķirīgo un uzņemties atbildību par savas rīcības sekām un ietekmi uz sabiedrību. Māksliniekam ir plašas iespējas ietekmēt cilvēku prātus, jo īpaši nenogriedušas prātus, bērns un jaunieši. Un tā ir mākslinieka atbildība, ja šī ietekme ir negatīva. Vienlaikus sabiedrībai ir jāmācās pieņemt, ka mākslas uzdevums ir neviens sniegt estētisku baudu cilvēku maņu orgāniem, bet arī pievērst uzmanību problēmām, sāpīgiem un nērtiem jautājumiem, rosināt, domāt, analizēt, iesaistīties. Līdz ar to mākslas izglītībai, radošās domas attīstībai, iespējai iepazīties ar dažādiem mākslas stiliem un konceptiem, ir ārkārtīgi liela nozīme harmoniskā personas attīstībā. Es pat teiktu, tam ir nozīme arī valsts ilgtspējā. Un tas savukārt ir mūsu visu atbildība – radīt apstākļus, kuros bērnam, jaunietim ir iespēja ar mākslas starpniecību iepazīties ar viedokļu un pasaules uzskatu dažādību. Es aicinu šodienas diskusijas laikā, raugoties caur jaunradas brīvības prizmu, aizdomāties, cik lielā mērā Latvijas sabiedrība ir gatava viens otru uzklausīt, saprast un pieņemt atšķirīgus viedokļus ne tikai mākslas, bet pilnīgi visās dzīves jomās. Lai mums izcil konferences, izcils debatas un augsta pievienotā vērtība. Un paldies jums! Paldies, Jansona kungs! Šodienas diskusijā mums klāt ir arī Satversmes tiesas tiesnesis, profesors Artūrs Kučs. Dodu jums vārdu, Kuča kungs, lūdzu. Paldies! Es pievienojos sveicieniem cilvēktiesību dienā. Un paldies tiesību sargam par šo ļoti aktuālo un interesanto diskusiju, jo es ar tā izdomājos, mēs esam runājuši daudz arī tiesību sargā citus gadus, piemēram, par citām izpausmēm, piemēram, naidarunu. Ar studentiem ļoti daudz mēs esam diskutējuši par viltu ziņām, bet tādu diskusiju tiešām par mākslinieckos izteiksmi, un es neatceros, un tur, protams, ir jautājumi, vai tas ir labi, vai tas norāda, ka mums sabiedrībā nav problēma, vai gluži otrādi, ka mēs tās nepamanām, vai ir kādi citi iemesli, bet ir ļoti labi, ka šodien šī diskusija ir. Es gribētu varbūt pāris vārdos, jau Ilona aizsākot teica no Satversmes perspektīvas, kā tad mums mākslinieciskā brīvība izteiksme izpaužās. Un Satversmes 100. Pants ļoti bieži sabiedrībā tiek uztverts tikai ar saistīts ar politisko runu. Un tas ir tas, kas priekšplānā izvirzās. Bet Satversmes 100. Pants aizsargā arī mākslinieckisko izteiksmi un arī mākslinieckisko brīvību, un to ir arī svarīgi atcerēties. Vienlaikus 100. Pants noteikti nav vienīgais, arī jaunradas brīvība, kas ir 113. Pantā, arī ir ietverta Satversmē. Un es teiktu, arī cits aspekts, par ko mēs šodien, kas nav mūsu diskusijas tēmā, bet arī
Satversmes tiesa arī vēl pavisam citādi aspektā, ko tiesības ir uztvēra kultūras tiesība aspektā un arī tieši attiecībā uz pieeju mākslā ir uzsvērusi, ka mākslinieckās brīvības aizsardzība nodrošina ikvienu cilvēku cieņas aizsardzību. Un, teicam, skatot lietas par minimālo pensijas apmēru vai par minimālo garantēto minimālo ienākumu, kas var likties ļoti tālu no mūsu šodienas tēmas, tiesa ir uzsvērusi, ka šim minimālam ienākumam ir jābūt tādam, kas ne tikai nodrošina pārtiku cilvēkam, apģērbu, mājoklu, medicīnisko palīdzību, bet arī pieeja kultūras dzīvē. Tādā veidā nodrošinot ikvienas personas pilnvērtīgas sabiedrības locekļa status. Tā kā arī tādā aspektā mākslinieckā brīvība un kultūras tiesības ir parādījušās satversmes tiesas judikatūrā. Kā jau tiesības sargs minēja, es teiktu, ka, protams, mākslinieckā brīvība nu, varbūt tik tālu, cik mēs to darām kaut kur pie sevis mājā, viņa būs absolūta, bet tas, ka mēs ejam kaut kur darām kaut ko publiski, protams, kā viņa var tikt ierobežot. Jo, nu, tāpat kā vārda brīvība, arī mākslinieckā izteiksmes brīvība var būt ļoti plaša iedarbība, sabiedrība ļoti tāvjoša spēka šim vēstījumam. Un te ir tas jautājums par robežām un ļoti dažādos aspektos, par ko mēs noteikti šodien diskutēsim, gan tādā veidā varbūt viens ir, ka valsts var ierobežot, bet otrs arī, nu, valsts arī piešķirot subsīdijas un atbalstot kaut kādas noteiktas mākslas darbs arī izvēles, dara kaut kādas izvēles, teiksim, ar kultūra kapitāla fonda palīdzības finansējot noteiktas, kino, films vai, nu, tā arī ir sava veida izvēle. Bet arī pēdējais, ko, kas varbūt Brektas murājas gadījumā vairāk parādījās, kādi vai vispār ir valsts pienākumi un kādi tie ir attiecībās gadījumiem, kad tie ierobežojumi, tā predarbība nāk no sabiedrības puses, no kādas daļas sabiedrības, kura, nu, tā varbūt dažreiz diezgan vardarbīgi vērš pat personiski pret mākslinieku saistībā ar viņa mākslinieckās izteiksmes brīvības īstenošanu. Nu jā, šie jautājumi, es teiktu, par robežām vienmēr ir tie, kur īpaši žurnālisti, un Zandarkungs vērējas pateikt, diežvien grib tās atbildes, kur tad ir tā robeža. Un tās atbildes nav vienkārši, un es ceru, ka mēs šai diskusijā varbūt nedabūsim atbildes, bet vismaz pietuvosimies tā un dzirdēsim dažādas argumentus. Paldies! Paldies, Kuča kungs. Jā, protams, gatavās atbildes mēs droši vien nedabūsim. Tas būtu ļoti pārdroši cerēt, bet iespējams varbūt daļēji mēs radīsim skaidrību. Cerēsim uz to. Tātad, turpinot, iesākot mūsu diskusijas juridisko jautājumu bloku, dodu vārdu mūsu pirmajai runātājai, manai kolēģei tiesībsargā, Biroja sociālo-ekonomisko un kultūras tiesību nodaļas vecākajai juristei Evai Vīksnei, kas iepazīstinās mūs ar starptautisko tiesas institūciju praksi mākslinieciskās jaunradas brīvības jautājumā. Eva, lūdzu, vārds tev. Paldies par doto vārdu. Jā, paldies arī par jau izskanējušajām uzrunām. Es arī vēlos pievienoties un apsveikt visus starptautiskajā cilvēktiesību dienā. Un tad mans pienesums šīs dienas diskusijā būs ienest tā teikt, mēs tikko dzirdējām satversmes perspektīvu, tad es iesniegšu arī starptautisko perspektīvu, proti mākslinieckās izteiksmes brīvības interesantākos diskusiju gadījumus, kas ir parādījušies reģionālo cilvēktiesību institūciju un ASV augstākās tiesas praksē, kur arī tad ir bijis iespējams apskatīt mākslinieckās izteiksmes brīvību no dažādiem skatu punktiem. Izpētes laikā gan es secināju, ka nav pārlieku plaša šī praksa attiecībā tieši uz vizuālajiem mēdījiem, bet nu, es atlasīju tās lietas, kas varētu palīdzēt arī apskatīties uz to, kā ir attīstījusies attieksme pret māksliniecisko izpausmes brīvību. Pirmā vieta, Millers un citi pret Šveici, nāk no tālā 1988. Gada,
kad Jozefs Millers un deviņi citi mākslinieki bijušajā Fribūras lielajā seminārā izstādīja gleznas, kurās bija attēlotas dažāda veida seksuālas darbības, bet nu, tādas ļoti pretrunas izraisošas, cits tad, piemēram, attiecības cilvēkam ar dzīvnieku, un tas izraisīja sabiedrības sašutumu, tāpēc, ka šī galerija arī bija publiski pieejama, un jebkurš varēja iet un apskatīties šīs gleznas, un šī sūdzības rezultātā arī tika ierosināts krimināla process, un krimināla process rezultējās ar naudas sodu māksliniekiem saistībā ar šīm gleznām. ECT šajā pirmajā lietā, kurā apskatīta mākslinieckās izteiksmes brīvība, pievērsās un pateica to, ko mēs jau daudz droši vien zinām un saprotam, ka mākslinieckās izteiksmes brīvība nav absolūta neierobežota, un valsts to var ierobežot tajā gadījumā, ja tas ir noteikts ar likumu, šī ierobežošana ir leģitīms mērķis, un tas ir nepieciešams demokrātiskā sabiedrībā. Šajā konkrētajā gadījumā bija jautājums arī par likuma skaidrību, jo tā norma, kas noteica, pēc kuras tika sodīts šie mākslinieki, tā balstījās uz to, ka ir aizliegta noteikti veidi neķītrības, jeb angliski obscenities. Un bija jāiztulko, ko īsti nozīmē obscene, un vai uz šādu nekonkrēta tādas ģenerāla klauzulas var pamatot, jo ties var ierobežot vārdu brīvību un Eiropas cilvēktiesību tiesa. Šajā konkrētajā gadījumā pateica, ka seksuālā morāla sabiedrībā ir mainīgs jēdziens, un sabiedrība vai ir interesi ierobežot seksuālo morāli, tādu runu, kas varētu būt pretēji valdošajai morālas normām. Un šajā konkrētajā gadījumā uzskatīja, ka naudas sots ir pamatots, jo šie varbūt attēlotie priekšmeti katrai šai gleznai bija tiešām ļoti ārpus tā, ko parasti uzskatīja par normālu. Nākamā lieta nāca 1995. gadā, kur bija jau par citu vizuālu mākslas izpausmas veidu, tā bija konkrēti par filmu, kur Austrijas audiovizuālo mediju veicināšanas asociācija demonstrēja tādu kariķētu, trivializētu kristietības attēlus. Pēc Romas katoļu baznīcas lūguma tika ierosināts arī krimināla process saistībā ar reliģisko doktrīnu noniecināšanu, un vēlāk arī šī filma tika konfiscēta un tika pārtraukta tās izplatīšana. Kas bija interesanti Eiropas cilvēktiesību tiesas vērtējumā, jo atkal tika izmantots mans jau minētais cilvēktiesību ierobežošanas tests, bet šeit, kas varbūt liekas pretēji tā intuitīvi nojaušamajam, tiesa pateica, ka ņemot vērā, ka ļoti dažādi izpratni par reliģijas nozīmi sabiedrībā, valstī ir pietiekami liela rīcības brīvība izvērtējot nepieciešamību noteikt ierobežojumus, lai aizsargātu sabiedrības locekļu reliģisko pārliecību. Tātad, kas te parādījās, tika atzīt kā leģitīms mērķis mākslinieckās izpausmas brīvības ierobežošanai tādu reliģisko jūtu aizsardzību. Un šajā konkrētajā gadījumā arī pateikts, ka valsts var šo ierobežot. Šī lieta tika izspriesta 1995. gadā, un zināmā mērā ir jautājums, vai tieši tāds pats rezultāts būtu arī tajā gadījumā, ja šī lieta tiktu skatīta mūsdienās jau 2021. gadā. Turpinot par vizuālās mākslas un tieši kinematogrāfijas tēmu, nākamā lieta tika izskatīta jau 1996. gadā Vingrovs pret apvienoto karalisti, kurā atkal jau saskārās reliģiskās un mākslinieckās izteiksmes brīvības izpausmes. Un šajā gadījumā britu kino režisors Nigels Vingrovs bija režisējis īsu filmu, kas balstījās un iedvesmojās no Svētās Terēzes Nobeles dzīves un rakstiem, un kas bija šajā filmā kontroversiāls bija tieši Jēzus Kristus krustā sistā ķermeņa erotiska attēlošana kā daļa no Terēzes Nobeles fantāzijas. Un šajā gadījumā arī Eiropas cilvēktiesības tiesa sprieda, ka iejaukšanās bija noteikta ar likumu,
Tā bija leģitīms mērķis aizsargāt kristīgo ticību no zemojošiem izteicieniem. Un šajā gadījumā atkal tika apskatīts arī, vai nav pārāk patvaļīgi plaši vērtēts šis tiesiskais regulējums, uz kuru balstījās ierobežojums, jo tas noteica, ka ir aizliegta zaimošana. Taču cilvēktiesību tiesa uzskatīja, ka likumā bija pietiekamas garantijas, lai iejaukšanās šādos gadījumos nebūtu patvaļīga un tiktu samērīgi ierobežotas personu tiesības uz mākslinieckās izpausmes brīvību. Kas ir interesanti, šajā lietā bija arī atsevišķās domas, un tiesnesis uzskatīja, ka tieši tik plaša rīcības brīvība attiecībā uz reliģisko jūtu aizsardzību nav tomēr piemērota, un ka sabiedrībai būtu jābūt iespējai redzēt arī filmas, kuras nav viennozīmīgi vērtētas un kuras varbūt izraisa zinām veidu sašutumu. Mūsu tālāk mēs ceļojam jau daudz tuvāk šim gadam, un nākamā lieta ir pat nevis spriedums, bet lēmums par pieņemamību Ermans pret Franciju, kurā tika apskatīts gadījums, kas varbūt ir līdzīgāks mūsu šī gada sašutuma izraisījušam gadījumam, jo šeit vizuālais mākslinieks un nekustamo īpašumu uzņēmums tika sodīti ar kriminālu sodu un civiltiesisko sodu plānošanas noteikumu pārkāpumiem saistībā ar mākslas darbu izvietošanu, jo tie tika, tā teikt, novietoti uz laikmatīgās mākslas norises vietas ārsienām un robežsienas, un tā tad bija publiski visiem redzama. Šeit tas, kas neapmierināja valsti, bija tas, ka netika ievēroti plānošanas, teritoriālas plānošanas dokumenti un kultūra vēsturiskā mantojuma saglabāšanas intereses, jo šie publiski redzamie skati mainīja apkārtējo ainavu. Un šajā gadījumā valsts nolēma ierobežot šo mākslinieckās izteiksmes brīvību un noteikt sodu. Arī tiesa deva plašu rīcības brīvību valstī, un Eiropas cilvēktiesību tiesa pateica, ka šīs kultūra vēsturiskā mantojuma intereses ir pietiekami nozīmīgas, lai būtu pamats ierobežot mākslinieckās izteiksmes brīvību, kas te bija arī svarīgi, tas attiecās tikai un vienīgi uz šo publisko daļu. Tātad tā mākslas darba, kas tika izvietota uz ēkām, bet nebija redzami no ārpuses, tad tur netika attiecināt nekādas sankcijas attiecībā pret šiem mākslinieku un uzņēmumu. Šis pat ir arī pēdējais tieši Eiropas cilvēktiesību tiesas prakses gadījums, ko es apskatīju. Un kā jau es minēju, šī praksa attiecībā uz vizuālajiem mēdījiem nav ļoti plaša, un vairāk parādās drīzāk, piemēram, literārās kritikas jautājumi. Un kas arī mani pašu nedaudz pārsteidza, bija tieši šī plašā rīcības brīvība, kas ir dota valstī, izvērtējot mākslinieckās izteiksmes brīvības ierobežošanu. Nedaudz cita pieeja parādījās citu valstu reģionālo institūciju praksē, ko es apskatīju, un kā piemēru izvēlējos Visamerikas cilvēktiesību tiesu, kas apkopo tātad Dienvidamerikas un Centrāla Amerikas valstis, un tur ir nedaudz cits skatījums. Šī lieta, kas bija pirmā, kur bija iespēja apskatīt tieši mākslinieckās izteiksmes brīvību, bija Last Temptation of Christ filmas gadījums, kad tika aizliegts demonstrēt Martina Scorsese filmu Čīlē. Filma stāsta par Jēzus dzīvi citādāk nekā tradicionāli tiek pieņemts no svētajiem rakstiem, un lai aizsargātu reliģiskās jūtas, tā tika aizliegta Čīlē. Un šajā gadījumā Visamerikas cilvēktiesību tiesa pateica, ka tomēr ir jāaizsargā arī tāda runa un tāda mākslinieckā izpausme, kas nav tieši, kas kādām sabiedrības grupām varētu nepatikt un varbūt arī atšķirties, piemēram, no tradicionālās reliģijas izpratnes.
Un rezultātā tika atzīts, ka ir mākslinieckās izpausmes brīvības pārkāpums. Kas bija interesanti, tad šeit pieteicēji norādīja arī uz viņa reliģiskās pārliecības brīvību, taču šajā gadījumā pārkāpums šādā rakursā netika atrasts. ANO cilvēktiesību komiteja arī ir apskatījusi mākslinieckās izpausmes brīvību, un šajā gadījumā tas izpaudās lietā pret Korejas Republiku, kur arī strīdus objekts bija glazna, kurā attēlota Korejas pussala, kas sadalīta ziemeļu un dienvidu daļā. Dienvidu daļā tika attēlots zemnieks, kurš stāda rīsus aiz buļļa, kurš uzar lauku, un šis minētais būlis mīda dažādus simbolus, kas nāk tieši no rietumu kultūras. Un tikai rietumu kultūras arī visu tādu ārpus Korejas simbolus. Tāpat arī šajā glaznā tika labvēlīgā gaismā atspoguļota Ziemeļkoreja. Un šajā gadījumā šī glazna arī kļuva ļoti plaši izplatīta, līdz varas iestādes neaizturēja šīnu un aizliedza šīs glaznas izplatīšanu, izvirzot apsūdzību par to, ka glaznesot ienaidniekam labvēlīga izpausme. Un šajā gadījumā ANO komiteja atzina, ka šādi te, ka šī glazna varēja izraisīt dažādas jūtas, taču nav pamatot nekāda tik krāsī iejaukšanās mākslinieka izteiksmes brīvībā. Tad mēs varam redzēt, ka citos cilvēktiesību institūcijās šis vērtējums nav, šeit nav dots tik liela rīcības brīvība valstī izvērtēt, vai ir vai nav pamatot iejaukšanās mākslinieckās izteiksmes brīvībā. Kā pēdējo piemēru izvēlējos arī kaut ko jaunāku no ASV augstākās tiesas prakses, jo šeit parādījās tāds ļoti interesants rakurss, droši vien jūs par šo lietu arī būsiet dzirdējuši. Tātad lietas strīdes centrā atradās homoseksuāls pāris, kurš pasūtīja torpedu no kūku darbnīcas Kolorādā. Taču veikala īpašnieks, balstoties uz savu mākslinieckās izteiksmes brīvību un reliģisko pārliecību, atteica šo te pasūtījumu izpildīt. Lieta galu galā vairāk ievirzījās tādā gultnē, ka tiesa, ASV augstākā tiesa kritizēja šo to, ka nav dota pietiekama liela vērība šī veikala īpašnieka iebildumiem attiecībā uz viņa reliģisko pārliecību, kādēļ viņš nevēlās izpildīt šo gadījumu, bet no mākslinieckās izteiksmes brīvības ļoti interesants moments parādās tieši, ka šī kūkas darba gatavošana tika atzīta par daļu no izteiksmes brīvības un konkrētāk tieši mākslinieckās izteiksmes brīvība un arī ir aizsargājama kā šīs te, tā teikt, brīvības objekts. Paldies par uzmanību, tā es īsumā pastāstīju par dažādu starptautisko skatījumu un es ceru, ka mēs diskusijā varēsim parunāt arī vairāk. Paldies par uzmanību. Paldies, Eva, par interesanto prezentāciju. Kas man šķita interesanti ir tas, ka gandrīz visos gadījumos, izņemot vienu Korejas lietu, tas, kas radīja sabiedrībā sašutumu, bija vainu reliģisko jūtu aizskārums, vainu seksualitātes tēma. Tas ir ļoti interesanti, jo tas arī korelē ar mūsu šī gada Latvijas gadījumu, ja, kas skar Kristiāna Brektes murālu. Tā kā aicinu diskusijas dalībnieks padomāt, varbūt vēlāk varēsim sīkāk arī par šo parunāt. Un diskusijas turpinājumā pievērsīsimies mākslinieciskās izteiksmes brīvības izpratnē, kas tas īsti tāds ir, un savu redzējumu par to,
un iespējams arī kādu piemēru no prakses, mums sniegs zvērināta advokāte Ieva Andersone. Ieva, lūdzu, vārds jums. Labdien visiem, dāmas un kungi! Paldies, Ilona, par iepazīstināšanu. Arī pievienošos sveicieniem cilvēktiesību dienā. Tas ir jauki, ka mēs dzīvojam demokrātiskā brīvā valstī, kurā mēs varam šodien tiešām atzīmēt. Tā, tagad es centīšos uzlikt pareizā veidā savu prezentāciju. Vai ir redzams pilns ekrāns? Jā, redzams, jā, paldies. Jā, paldies. Tātad es mēģināšu nedaudz iedot tādus dažus tā kā pieturas punktus, kā mēs vispār varam runāt par mākslinieciskās izpausmes brīvību juridiskos terminos un to, kāda ir mākslinieciskās izpausmes brīvības vieta un loma vārda brīvības ietvaros. Kā jau mēs iepriekš arī dzirdējām no iepriekšējiem runātājiem, tad mākslinieciskās izpausmes brīvība, jeb brīvība radīt mākslu, paust mākslu, no tiesību izpratnes ir vārda brīvības sastāvdaļa. Vārda brīvību aizsargā tiešām virkne gan Latvijā nacionālo, gan starptautisku tiesību aktu, un tas ir tās augtās pirmās paudzes cilvēktiesības būtībā, pirmās cilvēktiesību normas, par kurām starptautiskā sabiedrība ir vienojusies. Ir satversmes 100. Pāns Eiropas cilvēktiesību un pamatbrīvība aizsardzības konvencija, arī Eiropas Savienības pamattiesību karta, un ANO starptautiskais pakts par pilsoņu un politiskajām tiesībām. Tad tiešām plaša aizsardzība dažādos tiesību aktos. Savukārt tiesības baudīt mākslu, radīt mākslu, nodarboties ar kultūru, tas ir tās augtās sociālo un kultūras tiesību daļa, jeb mēdz arī dēvēt par otrās paudzes cilvēktiesībām. Arī šīs tiesības Latvijā ir nostiprinātas mūsu pamatlikumā, satversmes 113. Pantā, un ANO starptautiskajā paktā par ekonomiskajām, sociālajām un kultūras tiesībām. Tātad arī šīs tiesības ir garantētas ikvienam kā cilvēktiesības. Bet kā tieši saprast, kas ir saprotams ar mākslinieksko izpausmes brīvību, vai jebkas, ko rada ik viens no mums un saka, tā ir māksla, vai tas ir māksla, vai arī ir kāda kritērija. Nu, jāsaka, ka tiesību akti mākslinieciskās izpausmes brīvību nedefinē. Arī māksla tiesību akti nedefinē. Un visticamāk, ka demokrātiskā valstī šāda definīcija tiesību aktos, kas ir un kas nav māksla, arī nav iespējama, un nav arī vajadzīga, jo tas nozīmētu nepamatot un nevajadzīgi ierobežot šo jēdzienu. Taču, domājot par to, ko nozīmē mākslas darbs, mēs varam nedaudz arī izmantot tuvāku tiesību jēdzienu, kas ir tiesību aktos definēts, un Latvijā tas ir autortiesību likums, kas piedāvā darba definīciju. Un šī definīcija ir, ka darbs ir autora radošās darbības rezultāts literatūras zinātnes vai mākslas jomā neatkarīgi no tā izpausmes veida, formas un vērtības. Tātad ārkārtīgi plaša definīcija, un tas nozīmē, ka no juridiskā viedokļa mākslas darbs tiešām var būt jebkādā izpausmes veidā, formā ar jebkādu māksliniecisko, finansiālo vai cita veida vērtību. Un tiesība zinātne īsti nav tā nozare, kuras ietvaros būtu jāvērtē mākslas darba vērtība. Bet tad kādā veidā mēs varam saprast, ko mums aizsargāt un ko neaizsargāt, kā mākslinieciskās izpausmes brīvība, jo aizsardzība savukārt tas tieši ir tiesība jēdziens. Nu, tad šeit mēs atkal atgriežamies pie vārda un izpausmes brīvības, jo mākslas darbs neatkarīgi no tā mākslinieciskās vērtības, vai tas būtu
Latvijas Mākslas akadēmijas profesora vai atzīta mākslinieka darbs vai mākslas skolas vai pat pirmskolēna pirmais skicējums ar ūdenskrāsām, tad jebkas no šī būtībā no tiesību viedokļa tiek aizsargāts vispārējās vārdu un izpausmes brīvības ietvaros. Taču vārdu brīvība nav absolūta, un attiecīgi arī mākslinieciskās izpausmes brīvība, tāpat kā jebkuru citu vārda brīvības veidu, var potenciāli arī ierobežot, sekojot tiem pašiem pamatprincipiem, kas ir noteikti Satversmes 116. Pantā, un šos ierobežojumus jebkurā gadījumā vērtētu, balstoties tajā pārbaudes testā, ko ir ļoti rūpīgi izstrādājis gan mūsu Satversmes tiesa, gan arī Eiropas cilvēku tiesību tiesa, ļoti vienkāršojot to varētu nosaukt par trīs soļu testu, proti tiek pārbaudīts, vai ierobežojums ir noteikts kādā likumā, vai tam ir leģitīms mērķis, kāds no tiem, kas ir noteikts Satversmes 116. Pantā vai citos tiesību aktos, vai tas ir samērīgs šī leģitīmā mērķa sasniegšanai. Taču šeit es gribētu uzdot jautājumu, uz kuru man pašai arī nav konkrēta atbilde, un šī atbilde nav tādā tiešā veidā atrodama arī ne tiesību aktos, ne kā arī mēs redzējām Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē, proti, vai vērtējot vārda brīvības ierobežojumus, ir jāņem vērā kādu īpaši kritēriju tajā gadījumā, ja tiek vērtēts mākslas darbs, mākslinieciskā izpausme. Nu, es piesardzīgi uzdrošinātos apgalvot, ka jā, ir jāņem vērā mākslas darba specifika, jo mākslas darba mērķis bieži vien patiešām var būt nevis iepriecināt, nevis tikai sagādāt prieku, paskatīties uz skaistu glāzi, uz skaistiem ziediem, bet tiešām mākslas darba mērķis varbūt rosināt diskusiju sabiedrībā par aktuālām tēmām. Mākslas darba mērķis varbūt šokēt, satraukt, likt pārdomāt noteikti sakarības mūsu dzīvē vai sabiedrībā kopumā. Un tāpēc mana tēze būtu, ka tiesību aktos noteiktie un pieļaujamie vārdu brīvības ierobežojumi attiecībā uz mākslinieciskās izpausmes brīvību būtu jāpiemēro īpaši piesardzīgi. Un ir viens piemērs, kad Latvijas tiesa īstenībā ir tā arī darījusi. Proti, mums nav daudz tiesa prakses, kur tiktu vērtēta tieši mākslinieciskās izpausmes brīvība Latvijā, bet ir viens gadījums. Proti, nedaudz pakāpjoties soli atpakaļ, civila likumā ir paredzēta iespēja vērsties tiesā jebkurai personai saistībā ar godu un cieņas aizkārumu. Šī norma tiek bieži izmantota, lai būtībā jā, lai ierobežot vārda brīvību, jo tas ir leģitīms mērķis, ka vārda brīvība var tikt ierobežot, lai aizsargātu citas personas tiesības, piemēram, aizsargāt savu cieņu, savu reputāciju, un attiecīgi civillikums atļauj katram tiesības prasīt tiesas ceļā atsaukt ziņas, kas aizskar godu un cieņu, ja šo ziņu izplatītājs nepierāda, ka tās atbilst patiesībai. Droši vien visi klausītāji būs kādreiz dzirdējuši, ka šī norma tiek izmantota, piemēram, vēršoties pret publikācijām presē vai medijos, ja kaut kas tiek uzskatīts par aizskarošu. Bet teorētiski šo normu var izmantot arī vēršoties pret kādu mākslas darbu, ja kāda persona uzskata, ka mākslas darbs aizskata tās godu un cieņu. Un ir bijusi mums lieta tiesāšanās Latvijā saistībā ar dzejnieku Riharda Bargā romānu Tenkas, kur tika aprakstīti, saucot vārdos, dažādi citi dzejnieki, viskaut kas, ko viņi dara. Un viena no aprakstītajām dzejniecēm uzskatīja, ka šis romāns aizskata viņas godu un cieņu un izmantoja tiesības vērsties tiesā. Lieta sākās 2007. Gadā, un ir interesanti, ka gan pirmās, gan otrās instances tiesa apmierināja dzejnieces prasību, būtībā atzīstot, ka mākslas darbu var vērtēt tāpat kā ziņas, jo šeit
nedaudz ilustrējot, kāds bija šī mākslas darba romāna izteiksme stils, tas bija ļoti realistisks. Tur bija stāstījuma tādā pat nedaudz varbūt publicistiskā manierē aprakstīts, nu, teiksim tā, dzēnieks Jānis un dzēniece Anna darīja to un to tādā fakta formā. Un pirmās un otrās instances tiesa uz to tā arī paskatījās un secināja, ka rakstnieks taču nevar pierādīt, ka šīs ziņas atbilst patiesībai, jo prasītāja dzēniece arī teica, nē, es neesmu to darījusi, kas tur rakstīts. Un jā, tiesa atzina, ka tad tā nevar rakstīt un apmierināja prasību. Taču lieta nonāca līdz augstākās tiesas senātam, un senāts uz šo visu tomēr paskatījās plašāk, ņemot vērā arī to, ka šī nav vienkārši publicistika, šis nav raksts avīzē, šis nav raksts pie afišas saba tirgus laukumā, bet tas ir romāns, ko rakstnieks ir iecerējis kā savu mākslas darbu, kā savu radošo darbu. Un senāts norādīja, ka vērtējot jaunredz brīvības ierobežojumu, vispirms ir jākonstatē, vai tas ir jaunredz darbs un pie kāda žanra tas pieder. Un tālāk jau vadoties no konkrētā darba žanra, ņemot to vērā, ir tiesai jāvērtē šāda konkrētajā gadījumā literārā darba attiecības ar realitāti. Vai tā ir fikcija? Vai tās tiešām būtu domātas kā ziņas, kuras var pārbaudīt no objektīvās patiesības viedokļa? Kāds ir vispārējais konteksts? Un senāts īpaši uzsvēra, ka jebkurš jaunredz darbs pamatā tomēr ir fikcija. Un tāpēc tā ierobežojumu pieļaujam tikai izņēmumu gadījumos. Nu, un tā rezultātā senāts tomēr nolēma, ka šāda veida prasība konkrētajos apstākļos nebūtu apmierināma. Un manuprāt, ka šī senāta tēzes ir jāņem vērā arī vērtējot jebkurus citus potenciālos mākslinieciskās izpausmes ierobežojumu veidus, kas ir paredzēti Latvijas tiesību aktos. Piemēram, vērtējot, vai uz mākslas darbu var attiecināt kādas krimināla likuma normas, kas dažreiz tiek piesauktas arī, kas šogad tika piesauktas publiskajā diskusijā, un kā mēs zinām, pat tika rosināts krimināla procesa. Nu, piemēram, var atsaukties uz huligānismu, ka kāds mākslas darbs ir pārāk huligānis, jo, nu, mūsdienās mākslas darbi var būt arī dažādu performanšu formā, ne tikai kā fiziski objekti. Var atsaukties uz neslavas celšanu, uz pornogrāfiska rakstura materiāla aprikti, dažreiz varbūt pat uz nacionālo drošību. Taču, manuprāt, krimināla tiesības mākslas darbu izpausmes brīvības ierobežošanā būtu jāpiemērot tikai kā galējais līdzeklis situācijā, kad nav citi varianti un kad tas ir stingri pamatoti. Šeit arī atsaucos uz ANO cilvēktiesību komisijas speciālās ziņotājas 2013. Gada ziņojumu, kur arī ir norādīts, ka krimināla tiesības varētu būt tikai kā galējais līdzeklis. Vispirms ir jāveic mākslas darbu konteksta, autora, satura, formas analīze, arī jāapskata, cik tiešām iespējams ir šādas skaitīgās sekas. Un tāpēc, nu, kopumā vērtējot mākslinieciskās izpausmes brīvību, valstī ir jārada pietiekami samērīgs tiesību ietvers, kurā mākslinieki var justies droši un var justies pasargāt arī ne tikai no oficiālās cenzūras, kas ir aizliegta ar satversmes 100. pantu, bet arī no tās augtās neoficiālās cenzūras, kad māsu mēģina ierobežot dažādas, piemēram, sabiedriskas vai reliģiskas organizācijas, jo tomēr, nu, pēc būtības būtu demokrātiskā sabiedrībā jārēķinās, ka māslē ir tiesības šokēt un aizskart, cik tā tas, protams, nepārkāpj pieļaujumās vārdu brīvības robežas. Paldies! Paldies, paldies, Ieva, par interesanto prezentāciju. Un turpinot mākslinieciskās izpausmes brīvības ierobežošanas pieļaujamību, tiesisko pamatu, un izvērtējot, kādos gadījumos varētu būt attaisnojuma krimināla likuma piemērošana, dodu vārdu mūsu nākamajam runātājam Mārtiņam Drēķeram. Mārtiņ, lūdzu. Jā, paldies. Uzaicinājumu pirmkārt pielīdzies šajā diskusijā interesantajā
Un es jāsaka, turpināšu kolēģis Ievas Andersonas stāstu drīzāk tādā krimināla tiesiskā aspektā. Un jāsaka tā, kad es uzzināju tieši šo tematu, par ko man jārunā, vairāk par kriminālu likumu, kas pilnīgi nav mans lauciņš, es pirmais, ko darīju, zvanīju kolēģiem uz augstāko tiesu, uz judikatūras nodaļu, vai tiešām mums ir šajā 30 gadu laikā vismaz bijis kāds krimināla tiesisks gadījums un lieta ierosināt un arī bijis spriedums. Un par laimi jāsaka tā, ka nav bijis šāds spriedums, bet kā nekā mēs neesam gluži jauna valsts, Un mums ir bijuši tomēr divi gadījumi Latvijas valsts vēsturē, kad ir nonākuši divi mākslinieku lietas līdz tiesai. Proti, tas ir 1923. Gads, un daudz, varbūt, zina, rakstnieks Pāvils Rozītis. Pāvils Rozītis, sākot no 1921. Gada, vairākos Latvijas laikrakstos, prominentos laikrakstos, tos, tas ir Latvijas vēstnesī, publicēja tādus erotiskus stāstus. Nu, un tad pienāca 1923. Gads, kad Pāvila Rozīte par šiem te erotiskajiem stāstiem sauca pie atbildības toreiz par sodu, saskaņā ar sodu likumu 281. Pantu par sabiedrības morālas aizskaršanu. Un par laimi jāsaka tā, pašam rakstniekam Pāvilam Rozītim tas cēl ne tikai popularitāte viņam, bet tiesa nolēma šo tiesas procesu padarīt atklāt, varēja klausīties tik viens un piedalīties tik viens. Un jāsaka tā, ka tas izvērtās mazliet arī sabiedrībai par pamācību pašai tiesai, par darēt tādu farsu, jo aistāvība, Pāvila Rozītis aistāvība un pats Pāvils Rozītis, ka ņēma arī vārdu, tā tika citēt ļoti daudzi literāri darbi, Baudelaire's un arī no Latvijas, pats Andrejs Upīts, kurā bija ļoti uzkrītoši aprakstīts dažādas erotiskas un seksuālas ainas, un tad, protams, publika par to uzjautrinājās un daudz rakstīja. Un jāsaka tā, šajā gadījumā par laimi tiesa neatzina Pāvila Rozīti par vainīgu, un viņa attaisnoja pilnībā. Un otrs gadījums atkal arī saistās interesanti 1923. Gadu, mākslinieks Ludolfs Liberts, un bija tāds karikatūrisks žurnāls Ho-Ho, Un Ludolfs Liberts toreiz viņam bija 28 gadi, varbūt viņš nebija tik pazīstams, pats atzīts gleznotājs mākslinieks, bet viņš bija šī žurnāla mākslinieciskais redaktors, līdz to arī atbildīgais redaktors, tieši par vizuālo noformējumu. Un tur bija šajā žurnālā publicēta viena karikatūra, tāda kaila sieviete, un jāsaka tā, kā tiesa arī aprakstījusi materiālos, tieši sievietes kaunuma vietā ir nostājies pretīm vīrietis, un skatās uz sievietes šo vietu, tāds pliporains vīrietis, un uz viņu skatās. Un apakšā bija rakstīts aizskarošu tādu frāzi Jānis Liepiņš, kas toreiz bija Jelgavas ģimnāzijas direktors, kad Jānis Liepiņš skatās uz peldētāju Zuzanu. Tā bija atsaucis savukārt atkal uz stāstu Andrejam Upītim. Un Jelgavas ģimnāzijas direktors uzskatīja, ka ir aizskats viņa gods un cieņa, un iesūdzēja Ludolfu Libertu kā atbildīgo mākslinieku redaktoru tiesā. Un tiesa notika arī apelācija, un arī ļoti plaši izvērsts šis apraksts, kā tas noticis par šī te ģimnāzijas direktora goda aizskaršanu. Un tiesa beigās tomēr secināja, ka saskaņā ar sodu likumu 533. Pantu toreiz, tiesības gods un cīņa ir aizskart konkrētam Jelgavas ģimnāzijas direktoram, un Ludolfam Libertam uzlika toreiz triju dienu arestu izciest viņu pašu mājās. Un vismieklīgi vēl tas ar piezīmi, ka izdevums par viņa izciešanu viņa paša dzīves vietā dzīvoklī jānes pašam Ludolfam Libertam. Bet tomēr viņš bija notiesājošs spriedums, un tas ir vienīgais Latvijas vēsturē spriedums, kurā kāds mākslinieks, pastarpināt, jo viņš pats nebija šīs karikatūras autors, ir vests pie atbildības. Lai mazliet padarītu pikantāku šo sarunu un daudz interesantāk netika savus juridiski, jāsaka tā, ka jaunāko laiku Latvijas vēsturē, kā jau teica visi kolēģi, mums ir pa laikam sabiedrībā uzvirmo kaislīgas diskusijas gan no NVO, gan no reliģiskām organizācijām, no dažādām politiskām partijām, pat no pašvaldībām. Un ļoti vienmēr interesanti pētīt un vērot, kā reaģē, tā teikt, jāsaka, pēdiņās nelaimīgie
pušu iesaistīties, sevišķi valsts policijas pārstāvi, pašvaldību, un tad bieži vien lūdzu žurnālisti prasa komentēt savukārt tiesībniekiem, juristiem, tiesai, kā tad skatās, un viens no tādiem skandalozākiem gadījumiem, ir, ko es esmu atradis, bija jau 2006. Gadā, kad tas pats mūsu slavenais mākslinieks, ka mēs šodien atkal taisam ļoti labu reklāmu, Kristians Brekte, pie Valmieras pilsētas domas, pie netālu tur koncertu zāli, kultūras nams, bija uzlīts tādu plakātu ar nosaukumu, ja tu šo lasi pēc vienas minūtes, tu mirsi. Nu, nepagāja ne trīs stundas, ka šis plakāts tika zvans saņēmts no Valmieras pilsētas pašvaldības, no policijas, tika novākts, bet mākslinieks savu efektu bija panācis, protams, viņš kļuva viens slavenāks. Un nav, kā mēs visi atceramies, protams, bija milzīgu ažiotāžu veicis darbs Leļu opera, kur Katrīna Neiburga bija uzlikuši šo te Pinokio puisīti puskailo, ja atmiņu neviļu. Un arī visa sabiedrība, daļa sabiedrība, ne visi, bet šūmējās un bija pār un pret un aizvākt, un bija arī protesti un tika, man liekas, ar iesniegumiem atkal aplaimot gan operas namas, gan kultūras ministrija, policija un tam līdzīgi. Un kas ir vēl viens tāds ļoti dzīves paradoks lielākais, kas ir pašlaik, šis darbs ar ļoti, ļoti skandalozu nosaukumu skatāms Latvijas Nacionālās mākslas muzeja atstāvīgajā ekspozīcijā, pirmajā stāvā, iesaku jums aiziet paskatīties, ja jūs neesat to redzējuši. Tas ir Ginta Gabrāna darbs, un es lasu nosaukumu Nazis, ar ko sagraizīt sev dirsu. Šis darbs ir pašlaik skatāms atstāvīgajā Latvijas Nacionālās mākslas muzeja ekspozīcijā pirmajā stāvā. Bet tad, kad šis darbs radās, tas izraisīja milzu skandalozu tādu reakciju sabiedrībā un tādas, nu, arī tādu šūmēšanos. Ja mēs ejam pie krimināla atbildības un krimināla likuma, ko jau Ieva Andersona sāk runāt, tad praktiski lielākoties tie ir divi panti. Pirmais, tas ir 185. Pants par mans tīšu iznīcināšanu un bojāšanu. Un šajā gadījumā tad to būtu jātiecina vairāk, un tas ir tiešām vērtējams kriterijs, ja mēs runājam par ielu mākslu, par grafitī mākslu. Visslavenākais, ko mēs visi zinām, Banksijas, protams, ja, kur kas miljonus tagad maksā, ka cits pat gatavo savu māju pārdot vai izraut sienu, lai to darbu savukārt pārdot tālāk un iegūtu naudu. Bet teiksim, vienmēr ir vērtējams kriterijs arī Latvijas kontekstā, nu, piemēram, vai uz cita īpašuma, uz īpašumu, kas, ar ko nav saskaņot atļauju, veikt šos te grafitī zīmējums vai ielu mākslu veikt, vai tas ir atļauts, pieļaujams, un galā arī, nu, jā, vai tā ir mākslinieckās izpausmes brīvība visaugstākajā pakāpē, un vai sabiedrība, pirmkārt, var uz to tolerēt, vai tomēr tās ir robežas. Un, tas ir pirmais pants, par ko būtu tomēr jādiskutē. Un otrs krimināla likuma pants ir 231. Pants, kur arī pieminēja tas par huligānismu. Un arī, praktiski šie divi panti, sevišķi par huligānismu, ir vērtējami tajā aspektā, ja mēs runājam par happeningu, performanci, par tādu mākslinieckās jaunredzes izpausmes formu un veidu, kas bieži vien, es varētu teikt, tā iespējams nav saskaņot, piemēram, pilsētu vidē vai pašvaldībā. Un, piemēram, ja mēs ejam, un te arī jānodala, te tā robežšķība, ja mēs visi zinām, ir reklāma plakāts, kad, piemēram, man ļoti patīk fotogrāfs Arnis Balčus, bet viņam ir ļoti provokatīvi, dažu ieskatā ļoti provokatīvi, piemēram, fotogrāfijas. Ja? Ja mēs zinām, vai mēs, ko mēs varētu sagaidīt, vai, piemēram, rakstīts muzejā, ka ieeja no 18 gadu vecuma apskatīt, piemēram, konkrēto izstādi, tad mēs saprotam, nu, tad tā ir tāda robežšķība. Bet kas notiek tad, un tas būtu interesanti zināt, klausītos šo diskusiju no citiem dzirdēt, kā novilkt šo robežšķirtni, ka tāda performance happenings notiek pilsētu vidē nesaskaņoti, pēkšņi, ātri, un kur ir šī te jaunradas tiesības, mākslinieka tiesības, mēs izpausmes tādu brīvību, vai kur tomēr, un vai vajadzētu ierobežot. Un tas būtu interesanti. Man liekas, kas ļoti rāda tādu Latvijas, es viņu nosauktu negantnieku, mākslinieku negantnieku kontekstā, jo es bieži sekoju līdzi un tie privāti interesē mākslas procesu norises Latvijā un arī pasaulē. Respektīvi, bieži vien, kad notiek šo mākslas negantnieku tādu manifestāciju pilsētu vidē vai kas izskan daudz skaļāk, jo parasti iestājās kāda politiskās partijas vai reliģiskās organizācijas par vai pret,
tad sākās tāds vienlaiks tāds sabiedrības un arī mākslas kopienas, es gribētu teikt arī kritiķu, arī mākslinieku tādā daļai it kā pašcenzūra. Jo ieslēdzās daļai, es negribu tā teikt, bet tāda atpakaļgaita. Nu, jo tad pēc sagrupējās, nu tagad mums slavenais murāls, kur es ko te vārtu nesaprotu, kur, kas tur ir īsti noticis, jo kopš 1968. Gada, kad James Cullen bija uzglaznojis šos te tādus naivismu stilātos šos cilvēciņus, es vismaz arī vismaz padomu cenzūru nesaskatītu neko tādu īpašu, bet nācīm redzot Latvijā mazliet savādāk. Respektīvi, kā, kur ir šīs brīvības un robežas? Un vai pašcenzūra ir tas mehānisms, es domāju, mākslinieku pašcenzūra arī sabiedrības, kas, piemēram, vismaz nenoved to procesu līdz kriminālu lietai un nenotiek galā liels starptautisks skandāls, tāpēc, ka tiek kāds mākslinieks notiesāts vai tiek tiesāts par viņa mākslinieku izpausmes brīvību. Un visbeidzot pēdējais, ko es gribēju teikt, tāds mazākais pārkāpums ir šis sīkais huligānisms, un tagad mums ir jauns likums, kas ir ļoti milzīgi nosaukumu, uz kā administrīvo sodu likums par pārkāpējumu pārvaldes sabiedriskās kārtības un valsts valodas lietošanas lietās. Un ir 11. Panta pirmā daļa, kurā ir tātad arī par šo tā saucamo huligānismu sīko, ir noteikti atbildība paredzēta. No manas puses tas ir laikam viss, bet vēl pēdējais, jā, no 1917. Gadā, kad Marsels Dišāns izstādīja savu slaveno sniegbalto pisuāru Ņujorkas izstādē, tad vienlaikas tāds no konceptuālisma mākslas tāda viedokļa mēs bija pasludināts, ka jebkas, ko izstāda, ir māksla. Līdz ar to es jūs visu šodien apsveicu un novēlu arī tiesības ar birojām nekad, neseņem tiesniegumu sūdzības par kādu mākslinieckās izpausmes brīvību, jo mēs paši šodien piedalāmies tādā zināmā performānsē. Paldies jums par uzmanību. Paldies, Mārtiņ. Ļoti, ļoti interesanti. Tiešām mums acīm redzot ir jāpriecājas, ka Latvijā ir tomēr demokrātija un mums nav noteikta atbildība likumā, piemēram, par reliģisko jūtu aizskārumu, kā tas ir dažās citās kaimiņu valstīs. Piemēram, Krievijā. Vienlaikus, tomēr mākslinieciskās izpausmes izteiksmes brīvība šad tad var pārkāpt robežas un var novest arī pie traģiskām sekām. Es domāju, mēs visi droši vien atceramies vēl joprojām to traģisko gadījumu Charlie Hebdo redakcijā Francijā, kas parādīja, ka ir sabiedrībā tādas grupas, kas netolerēs jaunredz brīvību. Un šeit, šajā kontekstā, es gribu piesaukt Mārtiņu arī minēto par mākslinieka pašcenzūru. Uz šīs nots iesāksim mūsu diskusijas otro bloku, un tajā mēs aplūkosim, kas tad ir šīs mākslinieciskās izpausmes robežas, arī no mākslinieka perspektīvas. Kāds mākslinieka skatījumā ir mākslas uzdevums un loma? Vai mākslē vienmēr jābūt morāli pieņemamai? Vai tā ir tāda labā paklausīgā meitene, kas tikai izdabā sabiedrībai, vai tomēr mākslas uzdevumi ir nopietnāki? Un meklējot atbildes uz šiem jautājumiem, dodu vārdu Mākslas akadēmijas rektoram, profesoram Kristapam Zariņam. Zariņa kungs, lūdzu. Labdien! Kolēģi šajā sarunā, labdien, skatītāji, kas skatās. Paldies par uzaicinājumu piedalīties. Es tā klausos juridiskas nianses un tam līdzīgi. Un prātā domāju, ka juristi, ārsti, ir vienmēr bijuši mākslas kolekcionāri un mākslas muzejā, piemēram, ir ļoti daudz darbi, ko es bērnībā redzēju vecāķos, nesaukšu vārdus privāti mājā, kas tagad ir muzejā. Un gribēju teikt, ka mākslinieks jebkurā gadījumā ir tas, kurš attēlo un parāda to, jebkurā savā mākslas izpausmē, ko cilvēki neredz,
Nevis tāpēc, ka viņi ir akli, bet tāpēc, ka viņi redz kaut ko citu. Jo katrs mēs redzam to, uz ko mēs esam sagatavoti. Nevēl seka, ka nevar uzgleznot, ja uzzīmēt briesmīgāku radījumu, kā tu esi redzējis. Nu, ja mēs atceramies Jeronīmu Bošu, tad, kur es biju Madridē, nu pat, nu tur tuvāk pa 30 metriem nevar pieiet, jo viņš ir aplenkts ar cilvēku paru, kurš skatās uz šo gleznu. Tāpat jāsaprot to, ka tas, ka mākslinieks ir kaut kādā veidā tik brīvs, ka viņš var darīt jebko, ir tajā gadījumā, ja viņš ir kā Jānis Kristītājs un dzīvo tuksnesī un ēd siseņus. Jo pirmkārt materiāli, piemēram, mākslas izglītība ir, es teiktu, tikpat dārga kā ārsts. Izglītība, jo, piemēram, modas dizainā studentam ir katru gadu jāuztais sauktā kolekcija, kuras izmaksas ir sākot ar 2000 latiem. Tas ir eiro. Un tāpat gleznotājiem un tā joprojām. Tālāk ir jāsaprot to, ka mākslinieks, lai izstādītos, atšķirībā no muziķiem, kuriem maksā par to, ka viņi spēlē orķestrī, operā, jeb kaut kur citur, tad māksliniekam galerijā ir jāmaksā gan par telpām, gan par to vīnu, ko dzer potenciālie gleznu, jeb mākslas, jeb tamlīdzīgi pircēji. Tā kā māksliniekam nemaz nerunājot par savu darbnīcas uzturēšanu un tamlīdzīgi. Otrkārt, izstādes ir žūrētas un izstādes arī ir nežūrētas, ja mākslinieks taisa savu personālu izstādi. Bet ja mākslinieks taisa personālu izstādi, kā es teicu, viņš to rīko vai nu galerijā, jeb stāv 4 gadus rindā muzejā. Un muzejā ir sauktā komisija, kura nolemj vai mākslinieks ir gana labs, lai viņš vispār spētu spert kāju pāri muzeja slieksni. Tā kā mākslinieks ir nemitīgi ierobežots. Tālāk ir sauktās mākslas mesas. Mākslas mesās, piemēram, lai piedalītos top mākslas mesās, galerijai ir jāpierāda, ka viņi iegulda māksliniekā vismaz 70 tūkstoši eiro gadā. Un ja viņa to nedara, tad vispār neviens viņu neņem tajā mesā. Un tās galerijas, kas ir Latvijā, vispār viņas sapņos, viņām nevar rādīties, piedalīties kādā top mesā. Tālāk, piemēram, piemērs no dabas ir tāds Ods Nedrums. Norvēģu gleznotājs. Viņš bija uzgleznojis savu pašportretu Latvijā, viņa noteikti ielika cietumā kontekstā apu Brecht. Viņš bija uzgleznojis pašportretu un sabiedrība bija tik tālu sašūmēta, ka galerijai lika aizklāt logus un tur bija izstādīts tikai viens darbs. Bet cilvēks stāvēja kilometriem rindā un vēl galerija uzlika samaksu un stāvēja rindā, lai redzētu šo darbu. Tagad tas darbs ir muzejā. Tālāk, ja mēs runājam par tām brīvībām, tad piemēram, tagad, ja ir laiks aiziet apstiet uz dekoratīvās dizaina mākslas muzeju vecrīgā, kur ir Hermanns Nīče. Tas, kas tur ir izlikts, tas ir pieklājības robežās. Jo tas, kas notika īstenībā Francijā un citās valstīs tās performances, tad man liekas, ka daudzi būtu dīvaini pārsteigti un būtu iemesls 1000 lietā. Tad ir svarīgi, ko es gribu pateikt, ka katrs bērns ārzemēs, ja mēs esam, ir sevišķi Skandināvijā,
kur mazi bērni jau sākot ar ratiem, tie katru sestdienu svētdienu vesti uz muzejiem. Vecāki brokastoja pusdieno muzeja kafejnīcās pēc muzeja apskates. Pēc tam skolās ir izglītība, kura garantē, ka bērniem tiek izskaidroti stīli, kur viņi tiek iedvesmoti un tam līdzīgi. Un ja mēs nonākam līdz mūsdienām, kur ir, kā jau te kolēģi minēja, performances, tad Abramovičs performances, Orlāns performances, Ilja Kabakova performances, atkal viņi visi būtu cietumos šeit. Vienkārši Latvijas sabiedrība, nezinot tas, kas notiek mākslas pasaulē, vienkārši viņi nav kaut kādā veidā, viņi nevar piedalīties procesos, jo viņi nezin. Un tas ir tāpēc iemesls pirmais, ka mēs esam vienīgā Eiropas valsts, kurai vispār nav ne, teiksim, pēdējo 70 gadu mākslas, kuru var redzēt, ne arī laikmetīgās mākslas. Vienkārši nav. Mūsu māksla izbeidzās ar līdz 30. Gadiem. Un līdz ar to nevar arī brīnēties ne pa ko. Un tālāk es gribu teikt to, ka, ja runā par Brechti konkrēti, tad sāksim ar to, ka Brechtas darbs, ja jūs atverat ar teritoriju, tur ir rakstīts, ka viņš viņu gleznos, un tas ir saskaņots Rīgas domē, tas nav nekāds pašizteiksme, jeb kaut kas tāds. Šis darbs tika saskaņots pirms viņa radīšanas uz sienas, es domāju. Un ja mēs analizējam pašu darbu, tad tas Džemma pirmkārt ietekmējās no saviem mazbērniem, otrkārt Brechte ietekmējās no Džemmas. Un tas, kas tur ir attēlots, tas, kā te minēja kolēģis no ārlietu ministrijas, ja nemaldos, tad tas ir vienkārši smieklīgi. Nu, tur vispār nekā nav, vispār nav jēgas apspriest. Un būtu jākaunās, ka Latvijas sabiedrība vispār to apspriež, jo tur salīdzinoši ar Picasso, kas ir visiem zināms, ar to pašu Duchampu, ja mēs paskatāmies kolekcijās pasaules muzejos, kur visiem pārsvarā, visiem gēnijiem ir tās sauktās erotiskās sērijas. Bet tur uz tās sienas tu vispār nekā nav erotiski. Es teiktu, ka tas līdzinās, nezinu, Ležē, jeb kaut kādam tādam pasākumam. Nu, tur tas ir vienkārši nu, jābrīnās. Un skaidrs, ka sabiedrības izpratne par lietām mainās. Mainās vārdu krājumi cilvēkiem. Mainās rakstība, mainās papīrs. Mainās, ja mēs aizējam uz pludmalu vasarā. Nu, ja iznākt kāds cilvēks pirms 100 gadiem, viņš no kauna izraktu bedrītu un iebāstu galvu smiltīs kā štrausi, ja kurš tur bāž galvu smiltīs. Nu, tā kā es domāju, ka vispār, ja mēs atšķiram katru dienu internetu, tad jebkurā no interneta portāliem ir dažādi raksti. Ir raksti par jurisprudenci, ir raksti par seksu, ir raksti par vardarbību, ir raksti par, nu, par jebkuru tēmu. Un tad jau ko? Tad jau jātais cietis ar internets. Vienkārši. Jo tur jau raksta par visdažādākām lietām. Un galvenais neviens par to tā kā neuztraucās. Bet
bet skaidrs, ka runāt par mākslu vajag jebkurā kontekstā, jo par mākslu manā izpratnē tiek runāts par maz. Jo māksla ir daļa no ikdienas maizes. Paldies! Paldies, profesora kungs! Ļoti interesants skatījums. Un man īpaši uzrunāja šīs tēzes par sabiedrības gatavību pieņemt. Ja? Jo atšķiras laikmeti, un kas vienā laikmetā ir normāli, tas citā laikmetā nav pieņemami, vai ne? Un varbūt daži mākslinieki, ja tā varētu teikt, vienkārši nav piedzimuši savā laikā. Bet sabiedrību veido indivīdi, personības. Un tas, cik gatava sabiedrība kopumā ir uzņemt mākslu, dažādu mākslu, ir atkarīgs no tā, cik gatavs ir katrs indivīds personīgi tam. Un mūsu diskusijas turpinājumā es vēlētos dot vārdu Elīnai Akmanē. Un Elīna, padalaties lūdzu ar mums ar savu redzējumu par to, kā māksla veido personību un kāda ir šī personības un mākslas miedarbība. Un varbūt arī tādu īpašu akcentu varētu uzlikt uz bērna personības veidošanos mākslas ietekmē un vai mūsdienu bērni Latvijā saņem pietiekumu arī izglītību mākslā. Paldies, Elīna, vārds jums. Jā, labdien, paldies, Ilona. Labdien, diskusijas dalībnieki, labdien, skatītāji, klausītāji. Jā, patiešām savās pārdomās par mākslu es tad ietveršu šos te mākslinieku mākslas darba skatītāju miedarbības jautājumus un mākslas darba uztveres aspektus un aplūkošu to tieši no tādiem emocionālajiem un psiholoģiskiem aspektiem. Mazliet arī pieskaroties tādai filozofijas pusē un tam, cik nozīmīgi ir refleksija visā šajā pasākumā, kad mēs sastopamies ar mākslu. Un tad, ja mēs runājam par mākslu vai arī mākslas darbu, būtībā mēs uzreiz šeit runājam par vairākiem, nu vismaz trīs iesaistītiem spēlētājiem. Tātad visu pirms tas ir mākslinieks, kurš rada mākslas darbu, tātad iekļaujot tajā vai attēlojotajā vai iespējams savu pieredzi, iespējams savas atmiņas, savas fantāzijas un ieliekšē mākslas darbā savas emocijas, savas domas. Un, nu, tā tad būtībā šis ir tāds mākslinieka subjektīvs skatījums par kādu tēmu, un tad viņš veido šo te mākslas darbu, kas ir kā tāds ziņojuma nesējs. Būtībā, lai ierosinātu sabiedrību, tiešām, kā jau iepriekšējie kolēģi minēja, lai rosinātu šo te diskusiju sabiedrībā. Un tad nāk šis te skatītājs, kurš, kā jau profesors minēja, piešķir visam tam, kas radīts mākslas darbā, ko viņš redz savu subjektīvu nozīmi. Tātad skatītājs piešķir tam, ko viņš redz mākslas darbā, savas emocijas, savas domas. Viņš iespējams tas raisa viņā kādas atmiņas, kas ir viņa subjektīvas atmiņas no viņa pieredzes vai tā varbūt tikpat labi arī fantāzijas vai kādas atmiņas. Nu, lūk, un šeit tad mēs pieskaramies tam jautājumam, kā cilvēks uztver mākslu. Un neirozinātas pētnieki ir izpētījuši, kā notiek mākslas uztvere. Un būtībā šis te process notiek tādā veidā, ka jā, šis te mākslas darbs darbojās kā stimuls, kas ierosina cilvēkā dažādas procesus. Un pirmais, kas ar šo te cilvēku notiek, ir tad ieslēdzās šis te afektīvie procesi, jeb emocionāli procesi, un cilvēks piedzīvo emocijas. Tad cilvēks var piedzīvot spēcīgas emocijas, piemēram, dusmas vai bailes vai kādu satraukumu, un tam seko fizioloģiskas reakcijas, kas ir tātad ķermeniskas reakcijas, var pātrināti darboties sirds, varbūt iespējams sāk sāpēt galva, vai nu tātad ķermenis reaģē uz piedzīvotām emocijām. Un tas, ko pētnieki norāda, ka atkarībā no tā, kādas emocijas aplūkojot mākslas darbu, cilvēks piedzīvo, tieši no tā veidojās šis te arī novērtējums par mākslas darbu. Tātad, ja es
piedzīvoju kaut ko nepatīkamu, man šis smags darbs nepatīk. Un, ja savukārt patīkams emocijas, tad jā, simpātisks un pieņemams. Un turklāt, jo spēcīgāks ir šīs emocijas, jo cilvēks vairāk vispārina šo savu viedokli par šo mākslas darbu, tad, ja es piedzīvoju nepatīkamas emocijas, nozīmē, ka šis mākslas darbs visiem ir nepieņemams, nederīgs un būtu tad izņemams no redzes loka. Un, kas ir interesanti, tad tikai pēc šī te emocionālā procesa nāk šie te kognitīvie procesi, izziņas, un cilvēks sāk domāt par to, kas tad varbūt kāds ir tas vēstījums, un kas ir interesanti, ko arī, piemēram, pētījums parāda, ka lielākā daļa cilvēku paliek šajā te emocionālajā līmenī, ja tad nemaz nesāk domāt par šo te mākslas darbu. Bet domāšana, vai kā mēs to devējam refleksiju par mākslas darbu, tad pašam ar sevi tāda mazliet sarunāšanās par mākslas darbu, ir ārkārtīgi vērtīga, un es teiktu tādos divos virzienos. Pirmais ir tad domāt par to, ko mākslinieks ir vēlējies pateikt sabiedrībai, tad kāds varētu būt šī darba radīšanas konteksts, ko varētu būt mākslinieks domājis ar šiem tēliem, kas ir attēloti mākslas darbā. Nu, iespējams, un tas savukārt, ja tad cilvēks meklē šo papildus informāciju, jā, iespējams, šis mākslas darbs uzreiz nesniedz tādu pilnvērtīgu informāciju par šo te kontekstu, kādā ir radīts mākslas darbs. Bet cilvēks ir meklēt informāciju un tad domāt. Un tas paver viņam pilnīgi citu tādu prizmu, caur kuru aplūkot šo mākslas darbu. Mēs šodien runājam Kristiāna Brehtas kontekstā un, piemēram, šie te viņa mākslas darbi arī saistīti ar kara tēmu. Ja? Tātad, ja mēs aplūkojam šos mākslas darbus, pirmatnēji var rasties tāda varbūt neizpratne, bet saprotot to kontekstu, kad tas iespējams ir par tādu kara bezjēdzību, mēs uz šiem mākslas darbiem aplūkojamies visam savādāk. Un tas ir arī kura mākslas, principā arī forma un izpausmi. Un tad tas otrs virziens, kādā domāt, un būtu ļoti labi, ja cilvēki domā, ir domāt par sevi un savām reakcijām, kas ir saistītas ar šo mākslas darbu vērošanu. Uzdot sev jautājumus, kāpēc un kas manī raisa tik spēcīgas emocijas. Ko man nozīmē iespējams šie tēli? Tad vērst uzmanību, tad nevis no tā, iespējams, arī ko ir domājis šis te mākslinieks, bet tieši kāpēc manī reizās tik spēcīgas emocijas. Jo, protams, es piešķiru savu nozīmi tam, ko es redzu. Un te ir jāpieskars tādai mākslas filozofiskajai pusei. Un jā, mēs zinām, ka māksla cauri laiku laikiem ir gājusi līdzās pirmām kārtām jau sabiedriskajiem politiskajiem procesiem un arī ir attēlots mākslā diezgan daudz no tādiem sabiedrības un politiskiem procesiem. Un mūsdienu filozofi savukārt norāda to, ka māksla būtībā ir daļa no sabiedrības un kaut kādā mērā arī sabiedrības spogulis. Un var teikt, ka ja šis te cilvēks nepieņem šo te mākslu, nosauksim to tā, tad būtībā viņš kaut ko nespēja pieņemt arī sabiedrībā. Tad viņš nespēja pieņemt sabiedrībā kaut kādus procesus un būtībā arī sevi, kā sabiedrības locekli. Tad filozofiskā skatījuma varētu teikt, ka nepieņemot kaut ko mākslā, tad cilvēks nepieņem arī kaut ko sevi. Un atgriežoties tieši pie tādas pašrefleksijas saistībā ar mākslu, tad cilvēks arī var būt aicināts domāt par to, tad kas manī ir tāds, kas manī pašā man nepatīk vai manā dzīvē, vai kas man nepatīk sabiedrībā, kurā es dzīvoju, un kas ir iespējams tas, kas mani satrauc. Un ja mēs pieskaramies tieši šim te sienas glaznojumam, Kristiāna Brehtas, par ko mēs šodien arī runājam, tad mēs redzējām, ka satrauktie par šo procesu bija vecāki. Tātad, un šajā kontekstā savukārt es teiktu, ka vecākiem būtu jājautā pašiem sev, kas notiek ar viņiem, kas viņos ir tāds, kas, nu, kas varbūt nav pieņemams, kas nav pieņemams sabiedrībā, kas mani uztrauc sabiedrībā, jo bieži vien arī terapijā mēs redzam to, ka cilvēks atnāk ar kādu grūtību un ir kāds stimuls, kas ir izraisījis
kaut kādu reakciju, piemēram, radīs trauksmi, bet ja mēs tā kā paskatāmies plašāk un dziļāk, tad iespējams tur apakšā ir kāda liela cita tēma, un šis tārējais stimuls ir bijis tikai kā tāds izraisītājs, un iespējams šajā gadījumā tad varbūt vecākiem ir jāpadomā, ka varbūt viņos ir bažas par savu bērnu drošību tādā plašākā nozīmē, ja tā kā viņam šķiet, ka šo viņu drošību apdraud, piemēram, šāds mākslas darbs, bet iespējams, ja, ka tas jautājums ir daudz plašāks. Un šeit mēs pieskaramies bērniem, un es teiktu, ka bērni jau lielā mērā ir mūsu pieaugušos poguls, un bērnu uzvedība, reakcijas, pavisam tieši atsaucās bērnos vecāku, tātad uzvedība atsaucās bērnos, un arī mēs zinām to, ka bērnu trauksme ir tāds tieši vecāku trauksmes atspoguļojums, un tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi, kā vecāki rēģē uz dažādām lietām, kas notiek apkārt, kas notiek sabiedrībā, tieši arī, kas tiek attēlots mākslā, un arī tas, ko kā komentāru sniedza centra dārdedzes kolēģis, ja, viņas minēja, ka šī noslēpumainība, kas ienāk dažādās tēmās tieši vecāku sarunās ar bērniem un arī varbūt vispār sabiedrībā, viņi rada tādu noslēpumainības nu, tādu telpu brīvām fantāzijām. Un bērni tad var izfantazēties daudz ko, jo viņi nezin, kā ir patiesībā. Ja tad saprašdami, ka ir tēmas, par kurām viņi nedrīkst jautāt vecākiem, viņi sastopās, iespējams, ar savām fantāzijām, un iespējams nonāk arī tur, kur tas nebūtu nepieciešams. Līdz ar to es teiktu, ka šī te brīva telpa bez aizspriedumiem un vērst uz diskusiju, uz atklātību, uz sarunām pavisam noteikti rada bērnos daudz lielāku drošības izjūtu nekā tas būtu, ja, nu, ja šie te bērni baidītos un kaut ko arī slēptu pajautāt. Nu, lūk, un jā, mēs, protams, varam runāt arī par šo emocionālo fonu, kas ir šobrīd un arī dažādos laika periodos. Emocionālais fons ir bijis dažāds un iespējams, ka cilvēks ir tāds jutīgāks pret dažādiem ārējiem faktoriem, tādiem stimuliem, kas varbūt šajā brīdī ir māksla. Un jā, māksla var pieskarties kaut kādiem tādiem sāpīgiem punktiem, jo mēs jau ļoti ilgu laiku šobrīd dzīvojam nenoteiktības, neprognozējumības apstākļos, un mēs būtībā nezinām, cik ilgi šāds te laiks mums vēl būs jāpiedzīvo, un tiešām šobrīd profesionāļi arī runā par tādu tā kā kolektīvo traumu, ko mēs, nu, ko respektīvi, ka sabiedrībai kopumā ir jātolerē tādas spēcīgas emocijas, būtībā piespiedu kārtā jāmainās, jākļūst atvērtākai, jāspēj adaptēties un tam līdzīgi. Un māksla, protams, ir viens no šiem veidiem, kas kā tāds stimuls, kas var piekļūt mūsu kaut kādām arī sarežģītākām jūtām, jo nu jau ir tas brīdis, kad cilvēks iespējams nespēj saturēt tās savas apspiestās vai sabiedrībā pieprasītās tādas normas vai jūtas un arī varbūt grib izrēģēt. Un ir tā, ka jā, vai mākslē tiesības šokēt, es arī teiktu tāpat kā kolēģi, ka jā, jo intensīva māksla, kas arī iespējams raisa šajā te cilvēkā, skatītājā, kas raisa tādas spēcīgas emocijas, iespējams ļauj beidzot pieskarties arī savām tādām patiesajām jūtām, nonākt kontaktā ar savām jūtām un arī atvieglot kaut kādā veidā šo procesu iekšējo, kas notiek, ja tās jūtas ir nu, tā ļoti bijušas apspiestas dažādi iemesli dēļ. Nu, un arī, kā jau kolēģi pieminēja, droši vien ir jāpievērš šim te kultūras jautājumam par kultūras iezīmēm. Kolēģi minēja šeit par šo te pašcenzūru, jo, protams, dažādām kultūrām ir dažāda taisnība, un tas tā ir balstīta uz dažādām vērtībām, kas ir kultūrā un iezīmēm, un arī kolektīvajām traumām, ko atsevišķas kultūras ir piedzīvojušas. Tā kā es teiktu, ka jā, šis te starpkultūra jautājums arī var būt jutīgs un iespējams tas ienes mākslā robežas, jo mēs runājam, piemēram, par rietu mākslu un tad ir citas mākslas skolas, par kurām mēs runājam. Tā kā es teiktu, ka šis te kultūras jautājums
iespējams arī šajā tēmā ir tāds jutīgāks vai sensitīvāks. Un tad pieskaroties arī tam, vai tad māksla var traumēt, tad jā, māksla var šokēt, var izraisīt dažādas emocijas, un ja mēs runājam, ka tieši traumēt, tad visticamāk mēs runātu par tā ļoti, ļoti nelielu sabiedrības daļu, un es teiktu, ka tie ir cilvēki, kas iespējams ir tādos akūtos stāvokļos, akūtos, nu, tādās piedzīvojas, teikt, nopietnas tādas emocionālās veselības grūtības, iespējams arī kādu psihotisko vielu ietekmē, nu, ka šis te mākslas darbs viņos var sāsināt ļoti, ļoti viņu jāvesošo tādu īpašo stāvokli. Un savukārt cilvēki ar kognitīviem traucējumiem visticamāk uzdotu ļoti daudz jautājumus un tieši jautājumus. Un arī tieši tāpat arī bērni, viņiem, ja mēs runājam, ka un pieņemam, ka šis te cilvēks, kas aplūko mākslas darbu, viņš tam tajā piešķir savas īpašās emocijas un savu nozīmi, tad bērnam, piemēram, tā viņa pieredze, arī šī emocionālā pieredze nav tik bagāta. Un tad viņš visticamāk domātu, viņš pētītu šo te mākslas darbu, iespējams uzdot pavisam tādus tiešus un konkrētus jautājumus, kāpēc tas ir attēlots, kas ir attēlots. Un šeit tad ir ļoti svarīga tā vecāku vai līdzcilvēku vai pieaugušo reakcija, kā tad viņi atbild uz šiem, te, ja? Vai viņi tā kā šo te var padarīt iespējams traumatisku bērnam, ja? Tas ir viņu rokās, vai arī tā kā vērst uz diskusiju, izskaidrot, un, protams, svarīgs aspekts šeit ir, vai vecāki paši ir gatavi par to runāt, vai viņi ir gatavi pieslēgt šos te domāšanas kognitīvas procesus, ja viņos ieslēdz tik spēcīgas emocijas, kuras viņi nespēja tolerēt, nespēja izturēt, un tas, protams, ir tāds ļoti, ļoti svarīgs aspekts, un, kā es minēju, jā, māksla var atraisīt arī ļoti spēcīgas emocijas, tā var radīt, uzjundīt, atmodināt spēcīgas emocijas, kas jau, un varbūt šeit var runāt par tādu traumas, iepriekš piedzīvotas traumas tādu atmodināšanu, bet tas ir situācijās, ja tiešām šī trauma, kādreiz traumatiskā pieredze piedzīvotā, nav tā tad izstrādāt, nav ar viņu tikt galā, tad teorētiski mākslas darbs var atraisīt, bet tikpat ļoti var atraisīt arī, piemēram, dīvainas formas kokas mežā vai mētels, kas pakārts pie sienas, respektīvi atraisīt cilvēkā viņa pieredze var arī jebkas cits, tā var arī nebūt māksla. Nu, lūk, tā kā tās ir tāds mans pārdoms un skatījums uz mākslu, mākslas uztveri, uz šīm attiecībām no tāda psiholoģiskā, emocionālā skatu punkta. Paldies, Elīne, ļoti interesanti. Un paldies, ka pieskārāties šim sabiedrības psiholoģiskā, emocionālā noguruma aspektam. Jo ļoti iespējams, ka problēma tik tiešām nav tajā, ka mūsu sabiedrība ir pārlieku konservatīva, bet iespējams tā ir nogurusi. Ja? Jo Latvijas sabiedrībā visā mūsu valsts pastāvēšanas laikā nemitīgi iet cauri pārbaudījumiem. Mums faktiski, varētu teikt, nav bijis tāds konstants, ilgstošs miera periods. Es nerunāju par mieru un karu, jā, es runāju par ekonomisko stabilitāti, jā, par tādu pārliecību par to, ka pienāks nākamā diena un tā būs mierīga un viss būs labi un mani nekas neapdraudēs, manus mīļos nekas neapdraudēs. Un, protams, ja sabiedrība ir nogurus un saspringta jau pati par sevi, jau tas saspringzinājums krājas, tad jā, tad māksla var provocēt stiprāk. Un tā tad pārējot pie nākamā jautājuma, kas ir, vai Latvijas sabiedrība ir gatava provokatīviem mākslas darbiem publiskajā telpā, vai ņemot visu vērā tomēr mākslas vietu vairāk ar mākslas galerijas sienās, es dodu vārdu mūsu nākamajam runātājam Mārim Zanderam. Māri, lūdzu, vārds jums, padaloties ar mums ar jūsu redzējumu. Nu, es gan vairāk nokomentēšu to, ko es dzirdēju, jo tā jau tā tēma, ko jūs gribat skart, to jau tā ir tēma jau kaut kas mākslu sākusies. Un nebanam, mēs viņu 2 stundu laikā izrisināsim. Bet atklāt sakot, tas tā kā nav uzbrauciens birojām par šo diskusiju, bet vispār ir nožēlojami, ka par šitām lietām vēl ir tā kā jādiskutē.
Jo atklāt sakot, tā pavisam ciniski sakot, ja vien mākslinieks neizmanto publisku naudu, nodokļu maksātāju naudu, tad nevienam vispār nav nekādas daļas to, ko viņš dara. Un viņam atbildība nav neviena priekšā. Un tas tur kaut kā runāt par viņu atbildību, vai viņš apzinās savu atbildību, kādā sakarībā, kāpēc viņam būtu jāapzinās. Ja viņš izmanto publisku naudu, tad, protams, tur sākās pavisam cits jau atkal jau, kā teikt, vingrojums par to, kurš būs tas, kurš izlems un tā. Protams, arī tas varbūt daļai, ko Mārtiņš teica, ka, nu, ja tas ir tā kā publiskā telpā, kur tas ir negaidīti, nu, tad tur var diskutēt. Bet savukārt, ja tas ir, neviens man nespiež iet un skatīties mākslu, kas man potenciāli nepatīk, neviens man nespiež nopirkt grāmatu, kas man potenciāli var nepatīk. Tā kā atkal, tur sašust par to, ka kāds man ir nabadziņu traumējis, kas es aizgājis uz izstādi un satraumējies dikti, nu tad kaut kā tā tikai mana problēma. Bet es tikai gribu, jo tur vairāk kārtīgi izskanēja šī tēze par reliģisko jūtu aizskārumu. Nē, nu, pirmā kārtām ir aizkustinoši, ka neviens nepadomē, ka mēs nerunājam par to, ka varbūt, teiksim, sakrālā glezniecība aizskar mans kā ateistu jūtu. Jo kaut kā, kāpēc man šitas te būtu jāskatās, šitas sviests, kas gal galā tur neveicinā iedzīgu skatījumu uz pasauli. Bet, nu, ja mēs šo noliekam malā, jo te atkal varētu teikt, protams, ka neviens man nespiež iet uz baznīcu. Pat kā turista apdēja, ja es tik nervos. Tad es vienkārši gribēju nokomentēt to, ka pa laimi tas ir ne mūsu autors, tad to ir draudzīgi reklamēt. Tas šogad iznāca, ka tas ir Krievijā tāds autors Sergejs Zotovs, un viņam brīnišķīgs grāmatas nosaukums. Es viņu pēc tam izcūkošu, protams, ikonografiski bezpredēl. Ikonografiskais, nu labi, nu labs jautājums, kā bezpredēls tulkojās latviski. Un tā lietas būtība ir tāda, ka ne tikai, un tātad, pat ja mūsu auditorija ir cilvēki, nu, piemēram, kristieši, tad, protams, nav runa pat tikai par mūsdienu ikonām, kurā pilnā laimē šeit tiek ielikt tieksā Putins un futbola čempionāts, un, nu, un tas ir, nu, tagad, ko mēs ar šito darīsim. Bet runa pat ir par seniem laikiem, jo ir noteikti tradīcijas bijušas laikam, piemēram, ikonā zīmēt. Es viņu nu, nevaru parādīt, jo būs slikt redzams, bet, piemēram, Kristus ar trim sejā. Nu, izskatās diezgan krīpīgi, kā teikt latvieši, diezgan šausmīgi. Es pieļauju, ka respektīvi arī visas pat reliģiski motivētās un reliģiski iecerētās mākslas vēsturē ir bijusi daļa... ticīgo, kuri teikuši, ka viņu šīs ikonas un šī reliģiskā māksla aizskar. Nu, un ko mums tagad darīt ar šo skaistumu? Kas attiecās uz tas, ko arī pēdējā runātāja minēja par dažādu kultūru kontekstu. Nu, bet tieši tā, jo, piemēram, man, nezinu, vairāk kā 20-30, es vairs neatceros, ir gadus, mājās stāv šitā afrikāņu skulptūriņa, kas, principā, es pieļauju, ka bērnam var radīt murgus, bet kaut kā nav sūdzējies neviens. Ja kā tas atzumē tās Benins bronzes, nu tas vienkārši, nu tur ir pieaugušais, viņš var pēc tam redzēt trakus smurgus, tāpēc, ka viņam tas ir šausmas. Ja. Nu, ja jūs pat, tad kā, nu bet tas ir kaut kā cits vienkārši izteiksmes veids. Tas, kas ir par tas, ko Jansona kungs teica par mākslinieku atbildību, tas savā ziņā, un viņš apzinās sekas, negatīvās iespējams, ja katru bija kaitīgā ietekmes pierakstīt. Savā ziņā tas ir pilnīgi absurds apgalvojums, jo tas ir aptuveni tas pats, kas pārmest Gētem, kurš uzrakstīja Vertera ciešanas, ka pēc tam bija pašnāvību sērija it kā. Vai Gēte ir vainīgs par to, ka pēc viņa darba ilsīšanas sākās pašnāvības? Kādā sakarībā? Tas nozīmē, ka patiesībā, lai kādu netraumētu, lai Dievs nedod kāds muļķis neizdarīt nepareizs secinājums no mana darba vai no mana raksta pat. Tas nozīmē, ka mēs būtībā vislabāk vispār neko nerunāt par bioloģiju, vēlams nerādīt mūmijas, jo varbūt kādam pēc tam būs murgi, vēlams neizdot arī nevienu kontroversālu tekstu, vienalga vai tas būtu, nu, whatever, kurš, ja. Un tad tas, ja mēs sākam
mēģināt uzminēt, ko kāds, kāda sabiedrības grupa vai indivīds, kā tas reaģēs, tad mēs vienkārši esam audās, latviski sakot, un tas neiet krastā. Tādēļ es domāju, ka tur vienkārši, vēlreiz saku, ir debata tajā brīdī, ja cilvēks rūpīgi gadiem ilgi barojas no publiskās naudas, nu, mākslinieks vai vienalga rakstinieks vai kas, un tā viņam var teikt, lau, vispār noteikti kaut kā mums šitas te nepatīk, ko tu dari. Bet citādāk, savukārt tas, ko Zariņkungs teica par nu, ka latviešu sabiedrība ir tāda, kāda tā ir, un tad mēs arī kā runājam. Nu, es tā nepiekrītu, jo, piemēram, man tad bija brīnišķīgs skaists piemērs. BBC 24. novembrī bija materiāls par Ķīnu, kur Ķīnas sabiedrība izdarīja reālu spiedienu uz koncernu Dior reklāmas kampaņu, un viņi Dior bija spiesti piekāpties. Tāpēc, ka, lūk, norūpējušamies pilsoņiem Ķīnā, likās, ka Dior reklāmas sejā ķīnietēm ir pārāk mazas acis. Nu, kas, manuprāt, ir nu tagad kaut kā, nu, kādas viņām ir tām ķīnietēm acis, nu, tādas ir, nu, ko tu padarīsi. Bet, lūk, kaut kādas mazvērtības komplekses vai kaut kādas pilnīgi, nu, kaut kādas jau tādas komunistiskas debilitātes, nu, kas raksturīgs Ķīnai, rezultātā, nu, jau aizgāja pa gaisu, un Dievs, un tas fotogrāfs bija spiests atvainoties, ka, jā, vispār Ķīnietēm ir, nu, jā, lielākas acis un kaut kā tā. Ar to es gribu teikt, ka, nu, planprātības liekums ir regulārs un visos laikmetos un visās valstīs. Tā kā es no tādu viedokļu šeit Latviju neuzskatu par tādu īpaši, nu, tādu konservatīvu. Kaut galā, ja mēs paskatāmies uz Krieviju, kur nesen bija visā nopietnībā diskusijas par to, ka Ermitāžā tomēr vajadzētu tos romiešu un grieķu kaut kā tās skulptūras aizlikt prom no turienes, kur bērni staigā. Nu, tad, par ko mēs runājam, tad mums līdz šitām vēl ir augt un augt. Tad es domāju, ka Latvijas sabiedrība ir samērā, nu, vienmēr sacepās, bet samērā nu, adekvāta, bet vienkārši cita lieta, ka, nu, ka es varēju saku, kaut kā tā māksla un literatūra, līdzīgi kā pa hokeju vai pa bērnu audzināšanu vai pa covid, visiem ir ko teikt, un tas kaut kā atstarojās uz to, ka katram gribas izteikties, un tāpēc ir šīs kaut kādas savā būtībā bezjēdzīgās diskusijas. Paldies, Māri, paldies par jūsu viedokli. Nu, jā, par to skulptūru aizvākšanu, tas drīzāk nevis augt un augt, bet Kristu un Kristus ceru, mēs nekad tik zemu nekritīsim. Ir cerības, jā. Paldies visiem runātājiem. Mums ir laiks vēl papildus viedokļu apmaiņai. No auditorijas, no skatītājiem mums šobrīd jautājumu nav. Bet man ir daži jautājumi radušies diskusijas laikā. Varbūt sākšu nu, ar tādiem pamatiem. Ja vairāki runātāji pieskārās šai bērna mākslas izglītības tēmai, un es pati to pieminēju. Sakiet, lūdzu, kā jums šķiet, vai šobrīd Latvijas izglītības sistēma piedāvā pietiekamas iespējas bērniem iepazīties ar mākslu. Un ne tikai izglītības sistēma vai sabiedrība pati ir gatava piedāvāt saviem bērniem iespēju iepazīties ar dažādiem mākslas stiliem. Nu, atbildēt var, kurš vēlas, bet varbūt es gribētu īpaši dzirdēt Elīnas un Māra viedokli, bet visi pārējie arī, protams, aicināti atbildēt. Tā, kurš gribēs? Brīvi varat ņemt mikrofonu. Labi, es atbildēšu un, protams, tas ir mans redzējums. Un es teiktu, ka gribētos vairāk, protams, mākslas izglītību skolā vai tādu plašāku redzējumu. Bet es domāju, ka skolas ir dažādas, skolotāji ir dažādi. Izglītības programmas arī tomēr Latvijā ir gan vispārīgās, gan alternatīvās, un dažādi šie te, dažādiem bērniem ir dažādas iespējas saņemt. Un es arī gribu teikt, ka, jā, jūs jau minējat, bet arī šis te pārējās sabiedrības ģimenes vai vecā konteksts ir ļoti, ļoti nozīmīgs, jo skola nav vienīgā, kas
iedod mums, mūsu bērniem šo te plašāko redzējumu par pasauli. Vecāki ir tieši līdzatbildīgi tajā, kā viņi iedod šo te redzējumu un par pasauli. Un māksla jau ir tāds arī plašs jēdziens. Māksla nav tikai muzejs vai aiziet uz muzeju aplūkot kādu mākslas darbu. Tas ir daudz plašāks. Arī paši var nodarboties ar mākslu, radīt un caur to daudz ko izzināt un izprast patiesībā mākslu. Tā kā, jā, varētu būt vairāk noteikti, bet tas viss ir arī mūsu pašu rokās. Paldies, Elīna. Māri, vai jūs teiksiet? Es varu tikai piekrist, ka tomēr daudz no vecākiem ir atkarīgs, jo galu galā nevar visu no skolas prasīt. Tad ir kaut kāds pārāvums un samocītība rodās. Ja man ir bijusi personīga pieredze, ka mākslas muzejā, es vairs neatceros, kas tā bija, vai Malgats bija no Zuzāna, whatever, kaut kāda kolekcija. Un tad bija, ka tā tante nāca klāt un teica, nu šito gan ejiet ar bērnu prom, šitas nav priekš bērnā. Tur, un kaut kā tā mēģināja mūs tur kaut kā aizvirzīt uz citu vienu kaut kādu mākslas darbu. Bet es arī viņu pat saprotu, jo kāpēc, lai viņi to, jo tā atkal tā ir mana izšķiršanās, vai iet tajā zālē iekšā vai neiet iekšā. Un tāpēc es tā kā baigi neapvainojos, bet visādi ir, jā. Bet es domāju, ka no pašiem vecākiem ļoti daudz atkarīgi. Paldies, Māri. Man nākamais jautājums, ko varbūt gribētu adresēt profesoram Zariņam. Cik svarīgi profesora kungs no mākslinieka perspektīvas ir saņemt sabiedrības atzinību, izpratni, drīzāk pat es teiktu izpratni. Es nerunāju par tādu skaļu atzinību, popularitāti, drīzāk par to, cik svarīgi māksliniekam ir būt saprastam arī plašākos sabiedrības slāņos. Un tas ir viens jautājums, un otrs, vai jūs piekristu tādai tēzai, ka viens no mākslas uzdevumiem tieši ir provocēt un izaicināt sabiedrību, domāt, analizēt, raudzīties uz notikumiem un parādībām plašāk domāt? Vai tas tiešām ir viens no mākslas un mākslinieku uzdevumiem? Lūdzu, jums. Sākšu ar pēdējo tādā sabiedrībā kā Ķīna, kas ir vienas partijas vadītā, protams, provocēt, ja tas ir partijas uzdevums Ķīnā, tad droši vien tas ir svarīgi, bet jebkurā gadījumā māksliniekam iespējas ir tikpat daudz, cik zvaigznes, un neviens viņam nevar norādīt šo ceļu, kā tikai viņš pats. Ja viņš vēlās provocēt, tā ir viņa izvēle. Ja viņš vēlās izpatikt, tā ir viņa izvēle. Ja viņš vēlās būt slavens, tā arī ir viņa izvēle. Jo, piemēram, ir Bīte, kuram piemineklis ir pie Dailes teātra, viņš vienkārši darīja, kas viņam patīk ar kailām kājām, uz kā pagadījās ar pasteļu krāsām. Un tā kā mākslai, no mākslas prasa uzdevumus pārsvarā tāda sabiedrība kā Ķīna, kā Padomju Savienība, kā Krievija var būt, respektīvi iekārtas, kuras māksla izmanto savai interesē. Bet demokrātiska sabiedrība uztver mākslu, manuprāt, tā, lai viņā nodrošinātu sabiedrības to laiku, kas paliek pāri no tā laika, kad cilvēks strādā. Respektīvi, cilvēks strādā un pēc tam viņš var kaut kādā veidā sevi iepriecināt, šokēt, radīt sev katarsi, iet uz operu un tam līdzīgi. Jeb skatīties televizoru, jeb internetu. Bet skaidrs, ka māksliniekam ir izvēle vai
vai kaut kādā veidā nodrošināt savu dzīvi ar to, ko viņš dara mākslā, jeb, piemēram, pelnīt naudu ar ceļu asfaltēšanu un pēc tam nodarboties ar mākslu. Nu, tā ir viņa, katrs kā vēlās. Tāda atbildi. Paldies. Paldies, Zariņa kungs. Pēdējais jautājums man būs adresēts mūsu juridiskā paneļa dalībniekiem Ieva un Mārtiņa. Pavisam īsi, varbūt jūs kopsavilkumā varētu izteikties par to, vai tiesiskais regulējums, kas šobrīd Latvijā ir spēkā, ir samērīgs un ievēro gan radošās izteiksmes brīvību, gan sabiedrības intereses, vai kaut kas varbūt būtu jāpilnveido. Lūdzu, brīvi izvēlaties, kurš pirmais runās, varbūt Ieva. Ja. Jā, manuprāt, kā ar tiesisko regulējumu viss ir kārtībā lielos vilcienos. Varbūt vienmēr var gribēt kaut ko varbūt precizēt vai izteikt labāk, bet kopumā mums ir gan satversmē garantētās pamattiesības, kas aizsargā gan vārda brīvību, gan māksliniecisko darbību, un arī dažādi ierobežojošie tiesību akti, gan krimināla likums, gan arī administratīvo pārkāpumu regulējums, manuprāt, pats par sevi nav pārmērīgs un ir adekvāts. Problēma drīzāk ir tiesību piemērošanas galā, ka iespējams mums vairāk ir jāizglīto tiesību piemērotāji, un ir tīpaši tie iespējams varbūt arī tie ir valsts policijas līmenī, jo tie visbiežāk ir pirmie, kas saņem sabiedrības sašutumu vai vēstules, ja kāds mākslas darbs, īpaši, ja tas ir publiskajā telpā, rada bažas vai kaut kādas rūpes attiecīgi, manuprāt, ja mums būs arī par mākslas jomā izglītotāki tiesību piemērotāji, tad vajadzētu būt šajā jomā lielākai skaidrībai. Jā, es pilnībā piekrītu praktiski Ievai, ko visi jau teica, un nekādas dievu dēļ jaunas regulējumas nevajag atkal pārvērst, tā teikt, tādā gramatismā pilnībā katru mūsu darbību kustību, rīcību, attieksmi vai domu. Bet man liekas, ka ir ļoti, ko teica gan profesors Zariņš, gan Mārs Zanders un vispārējie runātāji, ka te ir tā korelācija, un tāpēc, ko es tos piemērus arī minēju, kāda bija attieksme, piemēram, par Gīna Gabrāna darbu 2000. Gadu sākumā, 90. Gadu. Respektīvi, kāda ir sabiedrības kopumā tiesiskā apziņa un attieksme pret jebkādiem procesiem, kas notiek mūsu ļoti mainīgajā, fragmentētajā, ar dažādām izglītības līmeņiem, pieredzēm, pasaules redzējumiem, pasaules uzskatiem, sabiedrības attieksme kopumā pret to, kas viss notiek, jo tas arī, man liekas, korelē, ka tā attieksme pret mākslas saucamajiem, nezinu, negantniekiem. Man liekas, ļoti daudz, ko teica profesors Zariņš, tieši izglītības līmenis, var arī uzbūvēt tentos laikmetīgās mākslas muzejas, bet jautājums, vai tur kāds viss arī aizies nu, uz to muzejiem, ja, diemžēl. Tas ir viens, un otrkārt, tas korelē arī laikam ar to saucamo nelaimīgo Covid pandēmiju, redzam patiesi, ko apziņa, kad no sērijas, ja tev nepieliek, apmēram ierodas pie deniņiem, vai tu līdz špricēsies vai mirs, nu tad, nu, tas man neskar. Nu, es nezinu, man liekas, tas ir izāk tāda no sabiedrības tādas iekšējās brīvības izjūtas. Un es tikai ļoti vēlos cerēt, ka, teiksim, pēc tagad 30 gadu pagājuši, un viss tā kā tiecās uz neatkarību, demokrātiju un brīvību, ka šādi jautājumi, teiksim, par murāli, kas tiešām nav jautājums vispār, tur, es nezinu, par ko mēs par te diskutējam vai kaut ko tam līdzīgi, bet, ka respektīvi, ka tā būs tā viena mazāk. Ne, nu, būs diskusija par pašu mākslu, un varbūt, ko pats mākslinieks gribēja mums to pateikt, un lai tas mums uzrunā, bet nevis jautājums, lai nebūtu tāds, kad vispār aizvāciet, novāciet, un nu, tas vispār nedrīkst būt iespējams, manuprāt, Latvijā demokrātiskā, es ceru vēl joprojām arī turpmāk sabiedrībā. Tā. Paldies. Paldies, Mārtiņ. Un vēl es gribu dot vēlreiz vārdu profesoram Artūram Kučam. Kuča kungs, varbūt jums ir kādas atziņas mūsu diskusijas noslēgumā?
ko jūs vēlaties padalīties? Nē, es nezinu, vai man būs tāds galvējās, vienkārši turpinot to, ko Mārtiņš Dreģevs teica par to, ka nevar būt tādas diskusijas. Es domāju, ka diskusijas var būt. Mums ir ļoti dažādi viedokļi. Jautājums, kur viņas ir? Protams, vai to, vai tās diskusijas ir politiķu vidē, kas ir atbildīgi, vai, teiksim, mēs kā individu diskutējam. Un, jo es arī klausījos vienu saistībā, diemžēl man sanāk šobrīd visu laiku uz Brekta atsaukties, un viņa murāli arī vienu kristīgā radio redzījumu, kur arī bija mākslinieki, un mēs, teiksim, šādu nians, ne, nu, viņi no savas puses kā skatījās arī uz Brekta murālu, ja, teiksim, nu, tā diskusija, es domāju, var būt, un viņi parādīja tos aspektus, kas varbūt kristīgam cilvēkam tu liekas nepieņemam. Tas ir cits jautājums, es domāju, ka tas, ka mēs diskutējam, tas es to nenosodītu. Man liekas, ka mēs varam runāt, un tas normāli. Cits jautājums, ja to sāk jau lemt, tas nezinu, Rīgas pašvaldības vadītājs, tad jau mēs varam runāt par kaut kādu politisko ietekmi un iejaukšanos. Bet es piekritīšu kolēģiem par to, kad ievilku, un arī Mārtiņš teica, ka man liekas, ka galvenā problēma ir piemērošana. Un, bet otra lieta, ko mēs, man liekas, nepacēlām diskusijām, ko es varbūt Zariņkungam var pajautāt, vai viņš to saredz šobrīd kā problēmu, jo jau arī Elīna minēja, ka šobrīd ir sabiedrība diezgan radikalizēta dažādās izpausmēs. Nu, tā reakcija uz Brekta, nu, teiksim, tā pati dedzināšana pie mākslas akadēmijas, nu, mēs redzam, vai, mēs varam teikt, ir atsevišķi individu, bet viņi bija diezgan radikāli, un arī Brekta teica, ka viņam personiski ir bijis. Un tā arī jautājums, vai māksliniekam, manuprāt, nu, jebkuram no mums arī māksliniekam būtu tiesības jābūt paļauties uz valsts aizsardzību. Jā, tas apdraudējums ir kaut kādā brīdī jau tāds. Protams, ja tevi jārēķinās, ka kaut kāda reakcija būs, un es domāju, ka to viņš rēķinās, bet, ja mēs runājam jau par kaut kādiem fiziskiem draudiem, un žurnālisti minējuši to, ka viņiem tādi ir bijuši, un viņi nejūtas valsts aizsargāt, es domāju, vai mākslinieku vidē kaut kas tāds ir, vai jūs neesat tur to saskārušies, negāši var dot tādu savu redzējumu. Manuprāt, tiesiskā valstī jebkuram pilsonim ir jājūt valsts aizsardzība, vai viņš būtu mākslinieks vai politiķis jebkas. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, ja mākslinieks, šajā gadījumā es nerunāšu par Brekti, bet ja mākslinieks izvēlās provokatīvu ceļu, nu, piemēram, kā to darīt Dalī, jeb kā to darīja Abramoviča. Tāda skaidrs, ka izsauktā reakcija var būt par spēcīgu paša mākslinieka psihei. Bet ja viņu kāds vienkārši spārdar kājām fiziski, tad jau tas ir vienkārši tiesību sargājošo institūciju problēma, nu, ja kādam dod pa purnu, tad tas jau vairs neatiecās uz, teiksim, normālām cilvēciskām attiecībām. Nu, tāda būtu mana atbilde. Man arī ir dažas pārdomas, ja drīkst, un es, protams, pievienojos visiem viedokļiem, ko jūs esat pauduši, un manuprāt, ka es domāju, ka jūs piekritīsiet tam, ka ilgtspēja, valsts ilgtspēja ir arī lielā mērā atkarīga no tā, kā mēs uztveram kultūru, mākslu un radošās, vai radošo personību, radošo cilvēku izpausmes. Un tas ir arī zināmā mērā tāds sabiedrības, nu, psihoemocionālās labklājības aspekts. Un es šaubos, vai valsts varbūt ilgtspējīgi, ja mēs nespējam piedalīties kultūras dzīvē, izprast kultūras dzīvi un nejūtamies brīvi tajā. Jo tiešām, jāsaka tā, no viens puses labi, ka nu, bija tas murāls un tas izraisīja, nu, teiksim, tādu nu, diezgan lielā žiotāšu. Tas pievērs arī mūsu biroja kolēģi uzmanību, jo tiešām kultūras tiesības, kā cilvēku pamattiesības, viņas ir bijušas atstātas ļoti, ļoti novārtā. Un man jāsaka tiešām paldies kolēģiem un paldies visiem diskusijas dalībniekiem, ka piekritāt iesaistīties un diskutēt, jo šī tēma, kā arī profesors Zariņš arī minēja,
ir, tiksim, māksla, kultūra ir atstāta novārtā. Mēs tam pievērsīsim uzmanību, un es tiešām domāju par to, ka nākamgad mēs daudz intensīvāk varētu nu, iesaistīties nu, tiksim, kultūras, mākslas, nu, kā pamattiesību principa nu, tādā popularizēšanā. Bet te liels uzdevums arī ir pašiem māksliniekiem un kultūras dzīves cilvēkiem. Ilona? Paldies, paldies, Jansona kungs, un paldies visiem diskusijas dalībniekiem šodien. Vai kāds vēl vēlas izteikties? Ja, ja nē, tad atvadīsimies, un es ceru, ka šodien caur mākslinieka, mākslinieciskās jaunradas brīvības prizmu mēs varējām paraudzīties arī uz sevi, uz savu gatavību pieņemt atšķirīgo dažādo. Un es ceru, ka tas mums visiem dos impulsus jaunām pārdomām. Paldies vēlreiz visiem diskusijas dalībniekiem, paldies skatītājiem, kas mūs vēroja tiešsaistē, paldies mūsu tehniskajam atbalstam un novēlu visiem gaišu, radošu un priecīgu pirmssvētku laiku. Un tiksimies atkal nākamgad. Paldies, uz redzēšanos!